Man kaut kas apstājās, vai neviens nerunā? Ā, es jau domāju, ka man kaut kas pakāp. Labdien, mīļie atvērtās tiešsaistes nodarbības dalībnieki. Ar vislielāko gandarījumu un prieku izmantoju iespēju, ka esam piedāvājuši šo atvērto tiešsaistes nodarbību. Jūs mūs visus sveikt Latvijas Kultūras akadēmijas 30 gades ieskandināšanas pasākumos. Pat tiešām ļoti žēl, ka ziedošais Ābeldārs un Ievas nav mūsu klātbūt, nejūt mūsu klātbūtni, bet neskatoties uz to, mēs cenšamies saglabāt normalitātes sajūtu un arī kā ik gadu maija vidū organizēt savu studējošo zināt mākslas konferenci, un tāpēc mēs ar šo savu atvērto nodarbību gan esam kļuvuši par Kultūras akadēmijas 30 gadus notikumu, gan zināt mākslas, nu, zināmā mērā atvēršanas pasākumu. Kāpēc atvērtā nodarbība? Uzreiz vēlos komentēt, ka atvērtās nodarbības piedāvājums nav vērsts uz to, ka mēs gribētu demonstrēt kādu nodarbības paraugu formu vai ko tam līdzīgu. Es un kultūras socioloģijas un menedžmenta trešā kursa apakšprogrammas studējošie ar saviem vēstījumiem šodien atvērtās nodarbības laikā vēlamies nodot tādu kā pateicības sveicienu visiem Latvijas kultūras un radošā sektora pārstāvjiem, visiem māksliniekiem, radošo industriju uzņēmējiem, nevalstiskajām sektoram, valsts un pašvaldību kultūras organizācijām, kuras savu nozīmi Latvijas sabiedrībā kopumā droši vien ir cenšas, un to jau ir izdarījušas, nostiprinājušas tieši šajā ārkārtas apstākļos, kas ir radušies COVID-19 ietekmē. Ko nozīmē pateicības sveiciens? Mēs kopīgi studējot kultūras socioloģijas un menedžmenta tēmas,
Viena lieta no tām, ar ko mēs nodarbojamies, ir pētniecība. Un ja mēs gribam nodot pateicības sveicienu, kādu mēs šo sveicienu varam radīt, protams, izmantojot savas prasmes, savas spējas, pētīt jomu, un to mēs arī esam darījuši. Tātad, lai apliecinātu savu piederību kultūras nozarei, lai parādītu to, ka mūs ārkārtīgi interesē tas, kas notiek kultūras jomā, kas notiek ar cilvēkiem kultūras nozarē šajos COVID-19 apstākļos, tā tas mūsu ieguldījums tad ir tas, ka mēs maksimāli esam centušies savākt ļoti daudzveidīgu informāciju par to, kas nozarē notiek, un šajā informācijas vākšanā esmu piedalījusies es un Kultūras akadēmijas pētniecības darbībā iesaistītie kolēģi, un ir iesaistījušies visi Kultūras socioloģijas un menedžmenta 3. Kursa apakšprogrammas studējošie, vācot informāciju par konkrētām kultūras organizācijām, ļoti dažādām, ļoti daudzveidīgām studenti iedziļinājās tajās situācijās, tajās problēmās, kas ir katrai organizācijai, un par šiem gadījumiem arī paši studenti pēc tam pastāstīs. Bet mans uzdevums šodien ir vairāk pastāstīt par to, kas kultūras un radošajā sektorā kopumā notiek. Un mēs esam veikuši Latvijas kultūras un radošo industriju sektora organizāciju un radošo personu aptauju par to, kā organizācijas un radošie cilvēki jūtas šajā laikā. Bet man vajadzētu tagad, jā, es piedošanu apjuku tiešsaistes situācijā, ko dara tiešais organizētāji un ko daru es. Tātad, jā, un tas mūsu atvērtās nodarbības temats, kultūra ārkārtas situācijā, skaitļi un stāsti, tātad tā nodarbības daļa, kas attiecas uz skaitļu sadaļu, tad ir manā pārziņā. Es tātad stāstīšu par to, kā skaitļos izskatās kultūras un radošo industrijas sektors tīri, nu jā, tā atsvešināti skaitļu izteiksmē, bet uz studējošo atbildību tad ir šie stāsti par kultūras organizācijām un viņu specifiskajām pieredzēm. Tātad par šo skaitļu sadaļu mazlietiņ tādam kontekstam. Kāpēc vajadzīgi skaitļi un statistika par to, kā kultūras un radošo industriju organizācijas un radošās personas pārdzīvo šo Covid laiku? Nu, pirmkārt, protams, ka šajos apstākļos politiskajiem lēmējiem ir uzdevums pieņemt, ir sarežģīts uzdevums domāt par to, kuras nozares ir īpaši jāatbalsta šajos apstākļos, un notiek zināmā mērā tāds nozaru karš ar argumentācijas karš, kurai nozarei vairāk būtu nepieciešams šis atbalsts. Un šajās argumentācija cīņā ir iesaistījusies gan kultūras nevalstiskais sektors, gan kultūrpolitikas veidotāji, kultūras ministrija. Mēs zinām, ka arī valsts prezidents ir norādījis, ka atbalsts kultūrai strateģisks valsts nākotnes jautājums. Tajā pašā laikā, tad, kad mēs domājam par to, kā tieši atbalstīt kultūras nozari, kas ir tie atbalsta mehānismi, tad tā skaidrība nav tik liela, un tad cipari, fakti, kas kultūras jomā notiek, ir ļoti, ļoti svarīgi, un mēs ar šo savu pētījumu arī cenšamies tātad, nu, papildināt to faktu bāzi par to, kā labāk argumentēt un kā labāk kultūras un radošā sektora jomai palīdzēt.
Nodarbības laikā mēs centīsimies ātri iziet cauri četrām tēmām. Vispirms par pašu pētījumu īsi, tātad pētījumu vizītkārtē, kas tie ir par skaitļiem, kā tos mēs esam ieguvuši un kādas tēmas vispār pētījumā mēs skatām. Un tad trīs šie temati, kur jau es dalīšos ar pirmajiem pētījumu provizoriskajiem rezultātiem. Pirmkārt, tā ir informācija par to, ko paši organizācija pārstāvji radošie cilvēki saka, kādas izmaiņas ir notikušas organizācijās, kas notiek ar finansējumu, kas notiek vai ir iespējams izmantot piedāvātos pabalsta mehānismus. Un līdzīgi jautājumi, otrs jautājums par to, kas notiek ar mākslas darbu, ar mākslas produktiem, ar to, ko radošā joma rada. Šeit ir jau populārais stāsts par to, vai produktu digitalizācija var kaut ko palīdzēt nozarei pārvarēt šo distancēšanās laiku. Un trešais temats, ka mēs arī pētījumā pieskāramies, ir tas, vai organizācijām izdodas atrast ceļus, kā sasniegt varbūt citu auditoriju, tos, kas distancēšanās apstākļos ir ieinteresēti arī kaut ko no mākslas baudīt. Nu jā, tātad pirmais sākumā tad es pastāstīšu par kvantitatīvu aptauju, par pētījumu, kuru veica nevis studējošie, bet Kultūras akadēmijas pētnieku komanda un arī piesaistītais pētnieks Gins Klāsons. Mēs faktiski pēc laikmetīgās kultūras nevalstiskās organizācijas asociācijas kolēģu uzaicinājuma sākām domāt jau pirms kādām trim nedēļām sākām domāt par to, ka būtu nepieciešama visas kultūras un radošā sektora pārstāvju tāda apjomīga aptauja. Mūs atbalstīja arī Latvijas radošo savienību padome un faktiski arī kultūras ministrija iesaistījās atbalstīja, ka šādai aptaujai vajadzētu būt un iesaistījās arī anketas izstrādē. Pētījums ir veikts nevis kā pasūtījuma darbs, bet kā pašiniciatīva no visu šo iesaistīto, no visām šīm iesaistītajām pusēm. Un arī tie jautājumi, kurus mēs anketā uzdevām, tātad visu mūsu tāds kopdarbs. Mazliet tā kā tur tālāk prezentācijā būs vairāki skaitļi, tad es īsi to aptaujas pasīti. Tātad metode, ar kuru mēs ieguvām datus, ir interneta aptauja. Izsūtījām saiti uz anketu uz e-pastiem. Tātad e-pastus mēs esam ieguvuši publiski pieejamās kontaktu datubāzēs, gan Latvijas digitālajā kultūras kartē, gan Lursov datubāzē, gan mums anketa palīdzēja izplatīt arī radošo savienības padomes saviem biedriem. Aptaujas anketa tika izsūtīta tikai 9. maijā, tāpēc tie skaitļi, tie cipari, ko mēs šodien redzēsim, ir provizoriski. Tātad statistika, ko es demonstrēšu šodien, ir balstīta 1004 respondentu viedokļos, bet jau tā kā vajadzēja sagatavot šo prezentāciju, bet aptauja ir joprojām vēl atvērta, tad uz šodienu kolēģis ziņoja, ka ir aizpildītas 2030 anketas, tā kā paldies visiem tiem, kas atsaucās uz šo aicinājumu aizpildīt anketu, bet tas, ka šodien es kaut kādas rezultātas jau demonstrēju, tas nenozīmē, ka nevarētu vēl turpināt aptauju pildīt, lai mēs varētu pēc tam, ja mums šie dati ir jāizmanto argumentācijā, lai mēs varētu jau teikt, ka ir ļoti augsta šī respondence no visas kultūras nozares. Tātad par īsumā, par kopumā, par aptaujas mērķi, tātad ļoti plašs mērķis, protams, ka mēs vēlējāmies uzzināt maksimāli plaša spektra kultūras un radošās jomas pārstāvu viedokli,
par to, kā viņi pārdzīvo COVID-19 un ārkārtas stāvokli, kāds ir šī ārkārtas stāvokļa, kāda ir šī ārkārtas stāvokļa ietekme un varbūt kādas varētu būt paredzamās sekas kultūras un radošajā sektorā. Kaut gan, protams, par sekām ir grūti veidot pamatotu prognozi, vairāk aptauju ir vērst uz to, kā konstatēt esošo situāciju, lai vieglāk būtu apkopot potenciāli nepieciešamā atbalsta ieteikumus. Šeit jūsu acu priekšā ir galvenie pieci temati, par kuriem aptaujā tika uzdoti jautājumi, un šie temati ir grupējami tātad piecos vismaz šādos tematiskos lokos. Pirmkārt, kas notiek ar radošās kultūras mākslas aktivitātēm šobrīd ārkārtas stāvokļa ietekmē, vai darba apjoms ir palielinājies, samazinājies, kādas tieši izmaiņas ir notikušas darba apstākļos, tad viens jautājums, kopums ir par izmaiņām organizācijās un radošajām personām individuāli finansējumu ienākumu plūsmā. Tiesa, šādas aptauja kā metode nav ļoti piemērota precīzu ienākumu un zaudējumu aprēķināšanā. Mums ir zināms, ka jau kultūras ministrija ir vākusi intensīvu informāciju par, lai aprēķinātu precīzus zaudējumus kultūras nozarē. Tāpēc šeit tās izmaiņas finansējumā un ienākumos mēs vairāk pētījām tādā cilvēku pašu subjektīvajā sajūtā, kā tas ir, cik lieli ir zaudējumi, nepretendējot, ka, protams, anketā pateiktās summas būs eksakti precīzi, kā no grāmatvedības un finanšu aprēķiniem iznākušas. Tad viena jautājuma daļa, kas ir vērst uz atbalsta mehānismu pieejamības novērtējumu. Ceturtais tematiskais loks, kā jau es minēju, ļoti plaši šobrīd tiek runāts par to, vai un kā kultūras un mākslas jomā ir izmantojami digitālie risinājumi. Šīs droši vien būtu atsevišķas nodarbības vērts stāsts par to, vai digitālās mākslas produktu formas ir spējīgas piesaistīt jaunu auditoriju, vai kaut kas zūd un profanējas digitālajā vidē, pazūdot klātbūtnes efektam. Tā kā šeit, protams, eksakti vienkārši nozares spriedumi par to, kā, kas vai ir bijusi iespēja šos digitālos risinājumus izmantot un kā tas konkrēti ir izpaudies. Un piektais temats, kur anketā mums vairāk bija atvērti jautājumi, nav vēl līdz galam apkopoti dati, bet mēs daudz jautājumi par to, kādā veidā šajos apstākļos un kādu auditoriju ir iespēja sasniegt kultūras jomas cilvēkiem, varbūt pārveidojot produktus, pārnesot tos uz digitālo vidi un tā tālāk. Un tad par rezultātiem. Tagad man ir uzreiz jāsaka, lai es nenobiedēju klātesošos. Tālāk slaidiņos man būs tikai cipari, tikai skaitļi. Bet, un es atkārtoju vēlreiz, tas, ko es rādu, ir provizoriskie dati, kas tie tātad procentuālais sadalījums, kas ir fiksēts uz 1004 respondentiem. Respondentu skaits jau ļauj runāt par pietiekam augstu datu ticamību, bet, kā jau es teicu, mēs redzam, ka šobrīd ir diezgan neproporcionāli dažādas kultūras un radošo industriju nozares pārstāvētas aptaujā, tāpēc mēs vēl mēģinām sasniegt to jomu pārstāvis ar savu aptaujas anketu, kuri ir mazāk pārstāvēti, bet dati jau galvenās tendences noteikti rāda. Pirmais tad atbilžu sadalījums tajos jautājumos, kas saistīta ar lielo tēmu, kas notiek ar pašām organizācijām, kas notiek ar pašiem māksliniekiem, kāda ir viņu ikdiena. Šeit tajā kreisajā pusītē kolonā garajā rindā jūs redzat, cik mēs dažādas tās iespējamās izmaiņas fiksējām anketu veidojot, lai konstatētu, kas tad notiek organizāciju un radošo cilvēku dzīvē. Tad tie, kas aptaujā pārstāvēja organizācijas,
tie norādīja, nu tātad tieši viņu organizāciju, kā COVID-19 izplatība, kādas sekas radīja. Nu, tas, kas ir tāds, varbūt zīmīgākais cipars, ir tas, ka 66% no kultūras un radošajām organizācijām atzīst, ka viņiem ir nācies pārtraukt iesāktos projektus un aktivitātes. Tad mēs varam tikai aptuveni priekšstatīties, cik daudz notikumu, cik daudz iesāktu iniciatīvu ir apturētas, iespējams pārceltas ar nezināmiem nosacījumiem vai šīm aktivitātēm būs iespēja notikt. Protams, ka šajās aktivitātēs ir ticis jau ieguldīts darbs, cilvēku resursi, radošā izdoma, finansējums. Šis cipars ir diezgan iespaidīgs tādā ziņā, ka nu, šeit mēs redzam, nu, no aptuveni varam priekšstatīties nenotikušo. Ja, tātad tas, kas tika apturēts un iespējams kaut kādā veidā šobrīd ir transformēts vai pārvērsts, un tādējādi. Tad šeit, kamēr es komentēju to pirmo skaitli par 66%, kuriem bija jāpārtrauc savas aktivitātes, jūs jau iespējams paskatījāties, kā tas izskatās, kā ir organizācijas rīkojušās. Vairāk kā 1/4 daļa ir aicinājuši darbiniekus doties ikgadējā atvaļinājumā. 1/4 daļā organizācija ir pārtrauktas iesāktās partnerības, un tā tālāk es nepārstāstīšu visus šos procentus, bet mēs redzam, kas ir statistiski tās nu, simboliskākās, spilgtākās nu, tie triecienu veidi, kādas kultūras organizācijas ir saņēmuši. Tā kā tas, ko mēs tad, kad pilna, mēs slēgsim aptaujas anketu, mēs pilnībā varēsim precīzi statistiski redzēt, kādas stratēģijas ir bijušas piespiestas organizācijas izmantot. Tad par to, ka kā darba apjoms ir izmainījies pēc COVID-19, mēs zinām paši pēc savas pieredzes, ka citiem, ka ne visi ir visus COVID-19 laiks skāris tādējādi, ka darba apjoms ir samazinājies. Iespējams, ka finanšu plūsma ir tikusi kaut kādā veidā bremzēta, bet daudzi arī individuāli komentē, ka darba apjoms ir pieaudzis. Statistiski mēs redzam, ka 56% no atbildes sniegušajām organizācijām un iestādēm atzīst, ka darba apjoms ir samazinājies. Savukārt radošās personas, tātad individuāli cilvēki, kas par sevi atbildēja, tur šis procents ir mazāks, bet, nu, ja mēs gribētu lielās līnijās teikt, tad mēs redzam, ka pusei no nozares darba apjoms tomēr ir samazinājies, un viena mazākā daļa atzīst, ka darba apjoms ir palielinājies, kas nu, netieši norāda, cik tad ir procentuāli kultūras sektora organizācijas vai radošie cilvēki, kas joprojām intensīvi strādā un saglabā savas kaut kādas pozīcijas arī jomā. Tad par darba apstākļiem šeit arī atsevišķi jautājums, varbūt, lai ekonomētu laiku mazliet virzītos līdz tādām varbūt būtiskākām vēl aspektiem, ko mēs redzam aptaujā, ka darba apstākļi nu, pasliktinājušies kopumā atzīst 57% radošie, 37% organizācijas, kas arī ir loģiski skaidrojums, ka individuāli cilvēki vairāk izjūt darba apstākļu pasliktināšanos, kā tie, kas strādā organizācijās. Tāda ārkārtīgi būtiska tēma, par ko radošie cilvēki daudz runā arī medijos, par to, ka distancēšanās ļoti deformē iespējas nu, uzturēt aktīvu savu radošo darbību, jo ne tikai mūziķiem, ne tikai dejotājiem, ne tikai aktieriem ir ļoti svarīgi regulāri uzturēt noteiktas prasmes nu, spēkā, ir nepieciešama regulāra šī radošās darbības prakse, un mēs redzam, ka tomēr 11%
ka ļoti, piedošana, ļoti lielai atbildējušo daļai tomēr ir viedoklis, ka nav bijis iespējams turpināt radošo darbību. Tātad nu, šeit gan ir tādi, kas saka, ka nemaz nav iespējams īstenot radošo darbību, ir 17-18%, tātad nepilna viena piektā daļa. Bet 60 līdz 70% saka, ka radošo darbību ir iespējams turpināt, bet tikai daļēji. Un šis ir tāds būtisks aspekts, kas norāda uz to, ka ilgstoša distancēšanās var ļoti nu, paildzināt laiku, kad var radošais sektors atsākt savu darbību. Tas nav varbūt līdzīgi tā kā vai atvērt veikalu vai tam līdzīgi, jo šeit ir nepieciešams šīs radošās prasmes uzturēt aktīvi. Tad par nu, būtisks, protams, jautājums par zudumiem un par situāciju ir tas, kas noticis ar ienākumiem. Tātad mēs redzam, ka šobrīd tieši radošo personu kopienā vislielākie zaudējumi ir tieši autoru honorāru šajā ienākuma sadaļā, bet šo informāciju, šo slaidiņu veidoja ne tik daudz, lai parādītu, cik tur procentuāli no kādas ienākuma daļas, kas ir zudis, vairāk gribēju norādīt uz to, ka radošajā jomā cilvēkiem ienākumi veidojas no ļoti, ļoti dažādiem avotiem, balstoties uz ļoti dažādām darba attiecībām. Un, protams, ka līdz ar to ir ārkārtīgi sarežģīti veidot vienotu sistemātisku atbalsta instrumentu kopu, jo ja cilvēkiem ienākumu kombinējas no dažādiem avotiem, tad katrai avotu grupai var būt savs veids, kā to atbalstu nodrošināt, un tāpēc tas, protams, ir izaicinājums gatavojot pētījumu rezultātu atskaits šo gala versiju, droši vien vēl papildus domāsim, kas ir tās rekomendācijas, ko tad ieteikt, kā uzlabot šo atbalstu mehānisma, nu, meklējumu, ceļu un tam līdzīgi. Jā, tad šis vairāk tā, ka izveidot atbalsta mehānismus darbinieku grupai, kuriem ir viena tipa ienākums, viena tipa līguma attiecības, ir viena lieta, bet šeit ir nozares specifika, ka cilvēki ļoti dažādos veidos gūst ienākumus. Nu, tātad, un attiecībā uz organizācijām, 63% organizācijas norāda, ka ir lielākā vai mazākā mērā ienākumu mazinājušies, kas, protams, ir loģiski, bet kas ir specifiski, ka 86% no nozares nepieteicās, neizmantoja nevienu no atbalsta veidiem, kas lielā mērā liecina par to, ka līdzinējie tie atbalsta mehānismi iespējams, neskatoties uz to, ka ienākumu zudumi ir veidi, kā to kompensēt un kā valsts var kompensēt šos zudumus pagaidām īsti tādu efektīvu, labi funkcionējošu instrumentu vēl tādi vēl nav atrasti. Tad par to, kā tad labi, esošo radošo darbību mēs nevaram līdzinējā situācijā īstenot, kultūras aktivitātes arī ir bremzētas, mēs jautājam par to, vai ir uzsākuši kādas jaunas, citas aktivitātes radošajā darbībā, un šeit mēs redzam, ka kultūras un radošā sektora organizācijas ir ārkārtīgi, manuprāt, elastīgas, jo 52% norāda, ka jā, ir uzsākts jaunas aktivitātes. Mēs zinām, ka distancēšanās laiks ir tikai nu, no 13. marta. Tie ir pāris mēneši, bet ir organizācijas diezgan ātri pārorientējušās un vai nu jau ir uzsākuši jaunas aktivitātes vai tās tiek plānotas tuvākajā laikā. Tad šis iepriekšējais jautājums bija vispār par jaunām aktivitātēm, bet mēs arī tad, kā jau es minēju, prasījām par to, vai šajos apstākļos organizācijas un konkrēti radošajā jomā nodarbināt cilvēki ir meklējuši savu radošo darbību pielāgot digitālajai videi. Un
Protams, ka mēs zinājām, ka jomā ir vairāk operātori, kas jau līdz šim ir darbojušies digitālajā vidē, un to arī norāda viena ceturtā daļa organizācijas, un gandrīz viena trešā daļa radošo personu stāsta, ka viņi jau strādā arī pirms Covid digitālajā vidē, bet tieši šajā laikā ir liela, manuprāt, daļa no sektora ir tieši šajā laikā jau paspējuši ieviest jaunas risinājumus. Un noteikta daļa arī ir domājuši par to, kā to vajadzētu darīt. Nu, mēs redzam šie dzeltenajā krāsiņā 43% no kultūras organizācijām iestādēm. Tā ir tā daļa, kas jau ir ieviesuši jaunas risinājumus šajā laikā. Bet tā plašākā debate par digitālo risinājumu ieviešanu kultūras jomā visvairāk skar jautājumu, vai digitālie risinājumi, tātad izrādes, kuras tiek iestudētas distancēšanās formātā, vai tās ir digitāli muzeja apmeklējumi neklātienē, vai tie vai mēs tos piedāvājam, lai promotētu, reklamētu savu organizāciju, savu radošo veikumu vai mantojumu, vai tie ir veidoti kā produkti, kā piedāvājums, ko mēs varam pārdot. Un šeit mēs redzam apakšējā stūrītī, ka 24% no organizācijām atzīst, ka ieviesa maksas digitālos risinājumus, bet 76% saka, ka ieviesa digitālos risinājumus, bet bez maksas. Un šeit šīs nodarbības ietvaros mēs pilnībā visu to diskusiju par to, kāda loma ir maksas un kāda loma ir bez maksas digitālo risinājumu šim piedāvājumam, bet tātad šeit droši vien jābūtu, mēs arī dzirdēsim, kā analizējot gadījumus, studenti stāstīs, ka ir veiksmi stāsti un ir arī mazāk veiksmīgi gadījumi attiecībā uz to, kā digitālais risinājums vai nu spēja vai nespēja piesaistīt auditoriju, piemēram, tajos gadījumos, kad ir nu, tātad maksas piedāvājums bijis. Arī pajautājām tiem, kas saka, ka nav iespēju ieviest jaunos digitālos risinājumus, tad, protams, ka viena daļa organizācija ir tādas, kuru darba specifikai neatbilst iespēja, neatbilst, nu, vispār nav iespējams šādā veidā savu produktu piedāvāt, bet daļa no respondentiem arī atbild, ka nav ieviesti digitālie risinājumi, jo nav pietiekami finanšu resursu vai nav cilvēku resursu vai nav prasmi, jo, protams, ka nākotnē droši vien šai arī e-kultūras formātam tā loma pieaugs un par to droši vien radošie cilvēki domās, un tas, kas līdz šim ir izmēģināts, tātad tā salīdzinoši lielā daļa nozares pārstāvi, kas ir mēģinājuši savus produktus digitalizēt, jeb citā formā rādīt savai auditorijai, tas tie būs noteikti ieguvēji, jo ieraudzīs šādas no sadarbības formas gan priekšrocības, gan trūkums. Vakar mūsu kolēģi diskutēja par kino, nozars izglītības specifiku, un tur varēja dzirdēt mūsu radošo cilvēku tādu nu, ļoti lielu pārliecību par to, ka klātbūtnes efektam, klātesamībai gan kultūra izglītībā, gan kultūras mākslā ir ļoti liela nozīme, tāpēc tad, ja kultūras un mākslas produkti digitālā formātā e-vidē tiek pārnesti, tad tas droši vien jā, ir jautājums par to, kādai auditorijai un kā kultūra un māksla spēj saglabāt savu specifiku un savu unikalitāti šajā digitālajā vidē. Un pēdējais jautājums, pēdējā jautājuma daļa bija saistīta ar to, kā nozares cilvēki domā,
vai, nu, vai meklē, vai, vai, vai redz risinājums, vai šajā situācijā, kad mums ir šī, šī distancēšanās nosacījumi, vai ir iespējams meklēt kādu jaunu auditoriju, vai, vai tie būs tie paši cilvēki, kas nāca uz teātriem, kas gāja uz kino, klātbūtnē, kas gāja uz muzejiem, vai tie, kas digitālajā vidē baudīs kultūru, vai tie būs tie paši, vai tie būs jau ar citām pazīmēm, tādi cilvēki, kuriem varbūt klātbūtnes kultūras pieredze kaut kādā kaut kāda iemesla pēc nav gribēta, nav bijis vajadzība pēc tās, tur ir bijis kādas barjeras. Tātad tas jautājums, vai šajā sliktajā situācijā, vai mums ir iespēja kādas jaunas auditorijas apgūt, bet vienlaicīgi, kas notiek ar, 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 ar līdzinējām auditorijām. Un tad šeit ļoti īsi, jo kā jau es teicu, ka aptaujā, mēs bijām šos jautājumus atstājuši atvērtus, par to, par tām idejām, vai ir domājuši par jaunām auditorijām un kā domā tās sasniegt, tad, nu jā, mums bija jautājums, mēs arī prasījām, vai vispār nu, organizācija strādā ar auditoriju, jo, jo kultūras un radošajā sektorā ir dažādi, dažādi spēlētāji, bet uz to jautājumu par to, vai plāno piesaistīt citu auditoriju, tad viena ceturtā daļa, respondentu atbild, ka jā, mēs plānojam piesaistīt citu jaunu auditoriju tajos apstākļos, ja mums nākas strādāt digitālā vidē un ja mums nākas strādāt distancēt un attālināt. Kaut un, protams, šādi jautājumi tādā, nu, kustīgā situācijā, kad distancēšanās ierobežojumu atcelšana ir tāds, nu, tāds braucošs vilciens, ka mēs nezinām, līdz kuram laikam 25 cilvēki, līdz kuram laikam 50, līdz kuram laikam 100. Tātad tos plānus par jaunu auditoriju piesaisti ļoti grūti precīzi artikulēt, bet, nu jā, teorētiski tad viena ceturtā daļa domā, domā par jaunu auditoriju. Kas ir tā jaunā auditorija? Tad tur man jāsaka, ka situācija pati ir tādu tā kā loģisku ietveru jau uzlikus, kas ir tās, nu, tās jomas, tās pazīmes cilvēki, kas varētu kļūt par jomas tādiem nu, jauno, jauno auditoriju, tad ļoti daudzi norāda, ka vēlētos vairāk piesaistīt jauniešus. Arī ar, tādiem, nu, ar tādām norādēm, ka jaunieši ir tie, kas labi jūtas un uzturas digitālajā vidē. Bet nu, šeit man jāatsauc uz iepriekšējiem mūsu pētījumiem, uz kultūras patēriņu pētījumiem, ka līdz šim tie rādītāji par auditorijas interesi kultūru baudīt digitālajā vidē ir tādi piesardzīgi interpretējami, jo ir zināms, ka tie cilvēki, kas daudz laika pavada interneta vidē, tie daudz izmanto arī kultūras piedāvājumu, kas nav šeit Latvijā radīts. Tātad tie ir ārvalstu mūzikas jomas pārstāvi, tie ir, tās ir kaut kur citur radīti produkti. Tātad paradoks līdz šim bija tāds, ka Latvijā radīto kultūras piedāvājumu statistiska liela daļa nebaudīja internetu vidē. Ja, tātad tie, kas dzīvo internetu vidē, tiem tās intereses parasti ir arī kultūras jomā, tātad ārpus nacionālā kultūras piedāvājuma. Tad šeit ir tas, tas izaicinājums, ka tiem, kas vēlas startēt kultūras internetu vidē ar savu piedāvājumu, tiem nākas konkurēt ar visu globālo kultūras un mākslas piedāvājumu telpu un cita starpā arī cīnoties par jauniešu, jauniešu interesi par mūsu produktu. Nu jā, tiek atsevišķa kategorija tiek minēta, ka centīsies strādāt tieši uz internetu lietotājiem. Citi norāda, ka mēģinās domāt par kameras stila pasākumiem, ar, ar neliela mēroga pasākumiem un meklēt tādus cilvēkus, kurus interesē šādi maza mēroga piedāvājumi, kas nav nu, absolūti masu pasākumu uz milzīgi lielām auditorijas plūsmām orientēt. Vairāk norāda, ka domās par to, kā piesaistīt ārvalstu nu, tātad auditorijas segmentus, un daži nosauc, kā vairāk arī domās par Latvijas citautiešiem, cits nosauc krieviski runājošos rīdzinieks un tā. Un tad humoram pievienoja, ka kāds respondents norādīja, ka
Centīsies piesaistīt visus, jo visus, kuri gribēja svinēt Jāņus tik un tā. Ja, tā tad, respektīvi, es to tā interpretēju, ka, protams, ka jomas pārstāvji centīsies saglabāt savu tradicionālo, stabilo kultūras interesentu cilvēku daļu, kuriem ir noturīgas, stabilas intereses un vajadzības bagātināt savu kultūras un mākslas pieredzi. Un noslēgumā tādi, nu, es jau teicu, aptaujā vēl ir procesā, kā mēs sakam, tā ir atvērta tiem, kam anketes vēl stāv e-pastos, un iespējams, ka mēs arī, lai paplašinātu atbildējušo nozaru pārstāvniecību, izplatīsim arī Facebookā anketu, tad tomēr kaut kādas jau secinājumus mēs redzam pēc tā lielā jau aptaujāto un atbildējušo skaita. Nu, tādas gan negatīvas un mazlietiņu bīstamas tendences, gan arī varbūt jā, uz ko mums nāktos, kam mums nāktos pievērst uzmanību. Nu, pirmkārt, 16% no nozares cilvēki saka, ka var nākties pārkvalificēties un pamest darbu radošajā nozarē, kas, protams, ir nu, tādā kritiskā informācija, jo mēs redzam, ka nozare var pazaudēt kādus, nu, iespējams, nu, izcilus pārstāvjus. To mēs nezinām, kuri tieši kādi cilvēki šeit to secinājumu ir izteikuši, vai tie ir tie, kuriem ir kapacitāte sākt strādāt citā nozarē, vai tie, kas varbūt nebija tik stipri, nejūtās tik stipri un stabili kultūras un radošajā sektorā, bet nu, sektors var pazaudēt cilvēkus. Tad 68% organizācijas un 49% radošās personas, kā atceramies, teica, ka ir plānojuši uzsākt jaunas aktivitātes sektora ietvaros, kas, manuprāt, ir nu, tāds pozitīvs rādītājs. Tas parāda sektora kapacitāti, stiprumu, meklēt jaunas iespējas, kā saglabāt savu vietu, savu lomu, savu saikni gan ar radošo procesu, gan ar auditoriju. 42% uzskata, ka būs nepieciešams papildus atbalsts, lai pārvarētu COVID-19 radītās sekas. Tātad mēs redzam, ka tā ir gandrīz puse no nozares, kas jūt, ka būs bez papildus finanšu instrumentiem vai citiem atbalsta mehānismiem, nu tātad iziet cauri pietiekam spēcīgiem šai krīzei, nu nebūs iespējams. Un jā, tas, ko es jau pieminēju arī stāstījumā, ka to droši vien politikas veidotājiem atlasīt, jeb identificēt tos atbalsta veidus, kas būtu vispiemērotākie jomai, mēs zinām, ka ir bijis runa par valsts pasūtījumu izveidi, jo projām turpinās meklējumi par to, kādus varbūt nodokļu atlaides varētu izmantot vai kā valsts kultūrkapitāla fonda loma mainās šajā laikā, bet protams, ka tos mehānismus, kas būs visefektīvākie, ļoti apgrūtina tas, ka organizācijas ļoti dažādas, ienākuma avoti ļoti dažādi un jā, tā tad tur droši vien specificēt dažādām grupām pieejas, tomēr būs nepieciešams. Tas tā tad īsumā par pirmajiem datiem, kā pārdzīvo, kā jūtas kultūras un radošais sektors šajā krīzes laikā. Tāds lielais secinājums, ka, manuprāt, ļoti sektors sevi demonstrē ar tādu augstu vitalitāti, spēju pārkārtoties, saglabāt savu misijas apziņu un tādu priekšstatu par to, kas ir mūsu loma šajā brīdī, ka daudzus cilvēkus distancēšanās un ierobežojumu un finansiālās problēmas droši vien nu, tādos pesimistiskās noskaņās nu, vairāk virza un dažkārt varbūt depresīvā noskaņā, tad kultūras un mākslas sektors, manuprāt, ļoti augstu tur savas misijas karogu un mēģina
mēģina nu, radīt dažādas piedāvājumas, kas palīdz arī citiem cilvēkiem. Un šeit, manuprāt, būtu vietā tad tie konkrētie stāsti, kas nav saredzami aiz augstiem cipariem, par kuriem mēs šodien runājām. Šie skaitļi parāda tikai nozari kopumā un varbūt ir ministrijai argumentācijā derīgi, bet ja mēs gribam pavērt aizskaru, kas notiek konkrētās kultūras organizācijās, tad tas, ko kultūras socioloģijas un menedžmenta apakšprogrammas studenti ir izdarījuši arī šajā distancēšanās laikā, arī īpašos tādos nu, ierobežotos apstākļos, tomēr nu, meklē iespējas, kā var savākt informāciju par kā piemērus, kā gadījumus, kā cīnās, kā strādā, kā mēģina šo laiku pārdzīvot turklāt ar konkrētiem mērķiem, ar konkrētām aktivitātēm, konkrētas organizācijas. Pirms es dodu vārdu tātad Ketrisai un Nadīnai, kuras stāstīs par Satori pieredzi šajā laikā, tad es mazliet nokomentēšu, ka no sākuma mēs šo uzdevumu pētīt, kas notiek kultūras organizācijās, izvirzījām, mums tā ir kurs, marketinga pētījumi, kur bija mazliet citāds uzdevums, kas ir par organizācijām jānoskaidro. Un arī mēs bijām elastīgi, mēs mainījām uzdevumu, mainījām savas intereses, mainījām savus problēmu jautājumus un piekārtojām savu pētniecisko uzdevumu tai situācijai, kurā mēs šobrīd visi esam. Un, ja, lai es neaizmirstu, es uzreiz gribu pateikties arī visiem, kurus mēs šobrīd redzam ekrānā, visiem maniem studentiem, visiem akadēmijas studentiem par to, ka arī jūs bijāt ļoti elastīgi un neskatoties uz arī tādu nu, cita veida slodzi un grūto situāciju, tomēr padevāties manai provokācijai un te nu mēs visi esam zināt mākslā un prezentējam savus darbus. Ja, tad paldies jums, jo jūs jau arī esat situācijas upuri, tāpat kā mēs visi, bet paldies par to, ko jūs izdarījāt. Un jā, un tātad tas bija pat nemērtiecīgi. Studentu izvēle krita uz ļoti, ļoti dažādām organizācijām, jomām, lielākām, mazākām, zināmākām, nezināmākām. Un jūs redzēsiet, ka tie stāsti patiešām paver tādu nu, diezgan izsmeļošu un krāsainu ainu par to, kas jomā notiek. Nu, mīļie, startējam tad, ja, tad lūdzu, un tālāk tad būs tā, ka katra komanda izstāstīs savu gadījumu un pēc tam pieteiks nākošos, un tad es droši vien vienkārši nu, noslēgšu to mūsu prezentāciju. Ketris, Nadīna, lūdzu, jums vārds. Labdien! Jā, sveiki visiem konferences dalībniekiem un klausītājiem. Liels prieks, nu, varbūt nekož redzēt, bet saprast to, ka mūsu klausās tik daudzi šajā diezgan raibajā laikā. Šodien es Ketris un mani kolēģi Nadīna pastāstīsim jums par kultūras žurnāla Satori darbību un izaicinājumiem COVID-19 ierobežojumu laikā. Nu, nelielam ievadam mēs sāksim ar to, kas tad vispār Satori tāds ir. Pieļau, ka daudz no jums jau ir iepazinušies ar Satori un zina, kas tie ir. Bet lielos vilcienos Satori ir kultūras un patstāvīgās domas internetu žurnāls, kurš savu darbību sāka 2003. Gadā un to izdod biedrības Cendum. Satori katru darba dienu publicē rakstus un esejas par aktuālākajām kultūras un sociālpolitiskajām problēmām, kā arī ziņas, recenzijas, pārdomas par kultūras aktualitātēm, intervijas ar interesantiem un iedvesmojošiem cilvēkiem, diskusijas, kā arī daļu literatūru. Satori komandā ir trīs cilvēki, tas ir galvenais redaktors Henriks Elijas Zegners, ziņu redaktora Anna Andersone un projektu vadītājs un redaktors Andrejs Vīksta, kurš arī ir viens no Latvijas kultūras akadēmijas absolventiem. Un šobrīd Satori kļuvis par vienu no vadošajiem kultūras mēdījiem Latvijā. Ik mēnesi portāli apmeklē vairāk nekā 50 000 skatītāju un lasītāju, un pašlaik šis skaits arī raudz, ko mēs runāsim arī vēlāk. Laikam Satori un orģinālu literatūru, kā arī ar cilvēku informēšanu par kultūras aktualitātēm, organizācija piedāvā arī citus kultūras produktus un pakalpojumus. Jau vairākus gadus tiek izdoti grāmatžurnāli un veidoti podkasti, un Satori ir svarīgi komunicēt ar saviem lasītājiem, tādēļ tiek organizēti arī dažādi pasākumi.
Kultūrmīļiem tiek piedāvāti gan autoru lasījumi, diskusijas, kā arī tūris, kurās kopā ar rakstniekiem iepazīt Rīgas bārus. Šajā sezonā uzsāktas arī Satori kultūras ekskursijas, tajās apvienoti kādas pilsētas iepazīšana un koncerta apmeklējums. Tāpat šogad pirmo reizi definēta kopīgi jaunais gads, bet prāta un dvēseles veldzē restorānā Neiburgs pirmo reizi norisinājās prāta spā. Jā, un tad, protams, ka šodien mēs teikamies tieši sakarā ar COVID-19 izmaiņām, ko izmaiņas, kas ir ieviestas kultūras sektorā. Un jāmet, ka tieši mediju nozarē kopumā ar manām citādāk tendences nekā citās kultūras organizācijās vai instancēs. Un runājot konkrēti par Satori, sākot ar martu, kad tika izsludināta ārkārtas situācija valstī, to lasītāju skaits ir palielinājies teju divreiz. Šajā grafikā, kas ir redzams prezentācijā, tieši konkrēti martā Satori sasniedza savu lielāko apmeklētāju skaitu 123,433 unikālu apmeklētāju. Grafikā redzamie dati ir izdalīti divās ailītēs. Ir šī pelākā ailīte, kurā ir 2020. Gada dati atspoguļoti savukārt zilās krāsas ailītē ir 2019. Gada dati. Arī dzina aprīlī unikālo apmeklētāju skaits ir visnotaļ iespēdīgs. Tie ir veseli 93,207 apmeklētāji. Un straujais apmeklētājs skaits ir saistāms gan ar loģiski kopējo cilvēku dzīvesveidu izmaiņu. Mēs daudz biežāk atrodamies mājās, mēs daudz vairāk un intensīvāk patērējam kultūras ziņas un ziņas kopumā, bet tas ir saistīts arī to, ka Satori spēja reaģēt diezgan aši un arī kvalitīvi uz notiekošo situāciju pasaulē. Raksti ir daudzveidīgi, tiek publicētas slejas, ieraksti, viedokļi un ziņas par pašreizējām aktualitātēm, jeb tas, ko, kā un kāpēc ietekmē COVID-19 laikā. Un būtībā Satori stratēģija nav izmainījusies šajos apstākļos, jo to stratēģija ir reakcija un refleksija uz aktualitātēm. Un līdz ar pandēmiju izmainīsies arī lasītāja interesi par dažādiem tematiem, kā arī to iepriekš minēja Ketrisa, un kopš ārkārtas situācijas ieviešanas valstī, šajos mēnešos par Satori lasītāko ziņu rakstu kļuvis Satori ieteikt Dēls teātris atver izrāžu internetu arhīvu, taču lasītākais orģināla raksts ir redakcijas sleja par to, ko Satori iesaka kulturālai laika pavadīšanai mājās. Un sekojot līdzi pasaulē un Latvijā notiekošajam, arī Satori darbībā ir vērojamas dažādas izmaiņas. Kā jau minēju, tas ir skārs arī rakstu tematus, gan Satori redakcijas uzrunāti, gan pašiniciatīvas vadīti. Autori pievērsās COVID-19 tēmas iepazīšanai, un pirmajās trīs nedēļās bija vērojama izteikta interese no autora puses par šo tematu, un līdz pat māja sākumam, par COVID tēmu ir publicēti vairāk nekā 60 raksti. Taču šobrīd vērojams apsīkums, jo, kā sarunās minēja arī paši Satori pārstāvi, ir vērojams ārēja impulsa trūkums, lai rastos arvien jaunas idejas. Un tad vēl viena lieta, ko novērojuši pati Satori redakcija, ir izmaiņas arī autora rakstības stilā, un iesūtītie raksti ir kļuvuši intīmāki un pašrefleksīvāki. Tas nozīmē, ka autori vairāk raksta par viņiem aktuālo caur tieši COVID-19 prizmu, un to labi parāda, piemēram, publicētie dienasgrāmatu ieraksti, kā jūs varat redzēt arī slaidā. Un lasot šāda veida rakstus, lasītājs izjūta empātiju, kas sasaucās arī ar viņu šī brīža izjūtām un psihoemocionālo stāvokli. Un varbūt rada tādu kā uzticēšanos un iespējams pat drošības sajūtu, ka ir vēl kāds, kas līdzīgi domā un nebaidās par to runāt un reflektēt. Un līdz ar ierobežojumu ieviešanu daļa recenzentu ir palikuši bez tiešā darba jeb recenzējamajiem objektiem. Respektīvi, piemēram, teātri, mākslas un daļai arī mūzikas kritiķi pat labam aizstājot dzīvos notikumus, lai nepazaudētu ķērienu, fokusējas tieši uz digitālo pasākumu vērtēšanu. Tāpat Satori ir aicinājis autors izmantot laiku, lai rakstītu par tām tēmām, par kurām jau sen ir gribējies rakstīt, taču nav bijis laika vai ir bijušas citas prioritātes. Un kopumā var secināt, ka šie recenzenti kritiķi ir pieņēmuši šo izaicinājumu kā mūsdienu pasaules tendenci. Un pielāgojušies veiksmīgi tai.
Un vēl viena izmaiņa, kas skārs to arī darbību, ir saistīta ar līguma slēgšanu. Un līdz ar distancēšanās ierobežojumiem tas ir kļuvis par sarežģītāku procesu. Klātienā cilvēks vairs nevar uzņemt, darbs tiek veikts attālināti no katra mājām, un ierastā kārtība līguma parakstīšanā parasti notika klātienē, taču šobrīd ne visiem autoriem ir tehniskais nodrošinājums, kas ļauj operatīvi parakstīto līgumu nosūtīt uz Satori ofisu. Un iespējams, ka šo problēmu var risināt ar, piemēram, e-parakstu ieviešanu, kas, es domāju, vēl joprojām nav tik ļoti aktuāli tieši radošo profesiju vidu un ar citiem tehniskiem jauninājumiem. Jā, un kā jau mēs iepriekš minējām, ir daudz lielāks skaits cilvēku, kas vēlās rakstīt Satori, un kopumā šo divu mēnešu laikā ir pieaudzis debiju skaits, kā arī attēlā redzamie Māra Skūles, Rudzīte Losā un Agnes Cimdiņa, kuru raksti ir pirmie raksts Satori. Ir arī parādījušies autori, kas iepriekš rakstīja citiem mēdījiem, un vai nu krīzes ietekmē šie mēdīji ir pārstājuši funkcionēt savā originālajā darbībā, vai arī tie funkcionē citādāk. Autoru tēmas ir dažādas, tās variē. Ir autori, kuri paši izvēlās rakstīt par pandēmiju, un ir autori, kurus Satori paši arī ir uzrunājuši, lai viņi reflektē par attiecīgajiem notikumiem. Un līdz aprīļa beigām, kā jau minēja Nadīna, bija apmēram 60 jauni raksti par COVID-19 tēmu dienu. Papildus tam arī citos mēdījos parādījušās izmaiņas, piemēram, punktum, pandēmijas dienagrāmatas ieraksts ir kaut kas jauns un nebijis. Un tas viss kopumā ir laba liecība procesam, kas ir novērojams, ka daudzi cilvēki nodarbojas ar pašu fleksiju, rakstot tekstus, rakstot dienasgrāmatas, un šī pandēmijas tēma te iesūcis jebkurā citā tēmā, un tā ir ļoti globāla, un tās ietekme ir absolūti globāla. Un pats autors stils, jeb rakstības stils, kā jau iepriekš minējām, ir paša fleksīvākā leņķī. Lūk. Nu, tad runājot par digitālajiem ieviesumiem, papildus tam arī Satori visnotaļ ātri reaģēja uz kultūras digitalizēšanās trendu. Protams, jāņem vērā, ka žurnāls tiek izdots digitāli, tā ir digitālā versija. Tas nepiedzīvoja krasas izmaiņas tā darbībā kopumā, taču uz jautājumu zīme bija viss cits, ko nevar pilntiesīgi piedzīvot digitālā dzīvē, tā ir skaitā lasījumi. Piemēram, Satori lasījumu prāta spāk pašreiz notiek, jau notika, tiešsaistes veidā. Reaģēja uz notiekošo, Satori izņoja tiešsaistes lasījumus. Kopumā pašlaik ir notikuši 6 tiešsaistes lasījumi, vienam no tiem esot arī literatūras gada balvas nominantu lasījumam, kā arī notika pirmais digitālais prātes spā. Abi pasākumi tika nodrošināti ar StreamYard platformu, un pasākumi kopumā tika uzņemti ļoti pozitīvi, ar lielu atsaucību, un vienlaicīgi vienam lasījumam konkrētā brīdī pieslēdzas pār 200 cilvēkiem. Kā arī pašlaik Satori tiešsaistes lasījumi ir nominēti Kildrums kultūras balvai. Lūk. Un par izmaiņām darba vidē, man šķiet, ka šīs attēles visprecīzāk attēlo to, kas notiek darba vidē un komunikāciju izmaiņās. Tikai no šīs nedēļas Satori un Centrum biedrība kopumā atsāka savu darbību klātienē. Attiecīgi iepriekšējos 2 mēnešus kolēģi sadarbojās attālināti, veicot savus ikdienišķos darbus no mājām. Kam ir paši Satorijas slodze nav viennozīmīga vērtājuma, jo no vienas puses darbs ir tikpat daudz, jo darba specifika nemainās. Tajā pašā laikā, ņemot vairāk, ka mēs strādājam no mājām, mēs šajās mājās, protams, arī guļam, uzturamies un ēdam ikdienā, tad tādējādi tev tā sajūta, ka tu esi darbā, no tevis neatiek, tev visu laiku ir sajūta, ka tu strādā, tu nevar īsti atslāpt kaut kādā mērā. Protams, papildus tam visas sapuldes, brainstormi, saucēt kā vēlties, noris attālināt caur Zoom platformu vai Facebook live streamiem vai arī caur Facebook zvaniem. Attiecīgi, tas tikai ir parocīgi un ērti, jo visiem ir bezmaz vai internets pieejams. Tajā pašā laikā tas nesniedz tik lielu ieguldījumu un tik lielu atdevi, jo nevar izjust to, kāda ir sajūta telpā, kāda ir savstarpējā miedarbības ar cilvēkiem. Attiecīgi, brainstorming un sapulces noris tieši digitālajā vidē nav atrisināms jautājums ilgtermiņam, bet to ir jādomā turpmāk un loģiski ir daudz patīkamāk satikties klātienē un izrunāt notiekošo vai sajūtas. Kā arī jāmin, ka darba plānošana kļūst dinamiskāka, plāna ir drīzāk īstermiņa, nevis ilgtermiņu jāreģē uz situāciju, kas, protams, mainās faktiski 24 stundu laikā. Lūk, un kā viens no pēdējiem slaidiem ir novērojumi, un kā pirmais novērojums noteikti ir jāmin kopējais mediju patēriņš, kas ir krietni audzis, tajā pašā laikā ir strauši reklāmas pieprasījumu kritums, kas negatīvi ietekmē komercmedijus un to pastāvēšanu.
Papildus novērojam arī kopējā tendence mēdījos tēma atkārtošanās, kas saistīts, protams, ar pašreizējo situāciju. Kā liels mīnus jāskata tieši neziņas aspekts, kas un kā notiks pēc COVID-19 ierobežojuma mīkstināšanas vai atcelšanas, kāda būs ekonomiskā un kultūras saime šajos apstākļos, un ir ļoti grūti spriest par to, kas konkrēti mainīsies, jo izmaiņas novērojamas katru dienu. Taču vairāk jādomā, kā pandēmijas sekas ietekmēs kultūras sektoru finansiālo atbalstu, tā izskaitā mēdīju atbalstu. Un sektori pārstāvji šobrīd uzskata, ka viņu situācija ir stabila, taču, kā Ketrise jau minēja, arī viņus satrauc gaidāmās pārmaiņas, kas skars kopējo kultūras finansējumu, īpaši kā tas ietekmēs valsts dotāciju kultūras mēdījiem. Un viņi paredz, ka līdz ar ierobežojumu samazināšanos cilvēki vēlēsies apmeklēt biežāk un vairāk publiskos pasākumus, tādēļ mazināsies arī viņu lasītāju skaits, un tas skars arī, protams, publicēto rakstu daudzumu. Taču, neskatoties uz to, Satori centīsies fokusēties tieši uz publiskajiem pasākumiem un to organizēšanu, bet tomēr viņi saskata arī šajos tiešsaistes risinājumos potenciālu, ko var turpināt attīstīt arī nākotnē, piemēram, lai veidotu sadarbību ar autoriem, kuri atrodas ārpus Latvijas, vai arī lai piesaistītu arvien jaunu auditoriju. Un tad pašā nobeigumā neliels sveiciens no pašiem Satori, ko mēs redzēsim turpmākajā video. Sveiki, dārgie konferences dalībnieki! Mani sauc Henriks Zēgners, es ir Andrejs Vīksnā, tā ir Anna Andersona. Mēs esam pirmo dienu atpakaļ uzmanīgā versijā mūsu birojā un turpinām strādāt. 2 mēnešus mēs strādājām no mājām. Satori joprojām viss notiek un šajā laikā ir noticis ļoti aktīvi. Mēs katru dienu publicējam rakstus, reflektējam par kultūru, reflektējam par notiekošo. Un šajā laikā patiesībā interese par mūsu žurnālu ir bijis ļoti liela un lasītāji ļoti daudz. Iespējams, ka to vidū esat arī jūs vai kāds no jums, tā kā paldies par to. Kultūra ir svarīga pilnīgi visos laikos, un arī tagad nekas nav mainījies. Visticamāk, turpmāko kādu laiku pārskatāmā nākotnē attiecībā uz finansējumu un visādām citādām organizatoriskām struktūrālām parādībām laiki būs varbūt arī diezgan grūti, tāpēc mēs novērtējam arī katru lasītāju. Un, izmantojot šo iespēju, aicinam jūs lasīt Satori, un mēs arī vienmēr meklējam jaunus autorus, un iespējams arī jūsu vidū ir kāds cilvēks, kas gribētu mums rakstīt, mūsu portālā ir pieejams vadlīnijas autoriem, ja kādam ir idejas, tad mēs esam vienmēr atvērti. Vēlam jauku konferenci un labu veselību visiem. Vai jums ir ko piebilst? Nē. Tas arī viss. Jā, tas ir tāds neliels sveicējums no Satori mums kopumā. Tad tālāk dosim vārdu mūsu kolēģiem, Elīzai, Elizabetei un Loretai. Cerams, ka visiem būs interesanti meitenes. Lai veicās. Paldies. Mēs pārņemam stafeti. Tātad, jā, mans vārds ir Loreta, sadarbojos kopā ar Elīzu un Ievu. Mēs apskatījām un darbojāmies ar 3 savstarpēji saistītām platformām. Kurpes, kas ir biļešu tirdzniecības platforma, kas darbojas jau no 16. Gada, jauniešu iespēju platforma visas iespējas, kas šobrīd darbojas jau 2. Gadu, kā arī pavisam nesen izveidot palīdzības platformu paliec mājās. Ieva? Jā, tātad mēs izvēlējāmies sadarboties tieši ar šo komandu un cilvēkiem, kas darbojas ar šīm organizācijām, uzņēmumiem, jo ir jau bijusi iepriekšējā sadarbība, mums bija interesanti, kas ir noticis tālāk, varbūt kā ir attīstījies. Mēs kā galveno vēlējāmies apskatīt tieši visas iespējas, ņemot vērā to, ka darba tirgus un projektu un pasākumu ir ļoti sāpīgs jautājums šobrīd. Tad mēs runājam tieši ar šo uzņēmumu vadītāju Gustavu Upmani, un ir jāpiemin, ka Kurpes un visi iespējas ir 2 uzņēmumi, kurā darbos viņš ar komandu, ļoti brīnišķīgu komandu, kā tika uzsvērts,
Un tad paliec mājās, ir viņā atsevišķa iniciatīva, kura radusies tieši Covid ietekmes dēļ, un tā caur hakatonu ir iegūst finansējumu. Par to vairāk pastāstīs tad Elīza. Jā, labdien! Tātad es sākšu savu stāstu ar Kurpes organizāciju, kas būtībā ir apvienoti pasākumi vienā Biļešu servisa vai paradīze. Bieži vien mēs zinām, ka mēs gribam kaut ko atrast, un mums ir jāpielieto tam laiks. Tātad runājot par Kurpēm, tā ir piedāvā ērtā un pārskatāmā veidā uzzināt informāciju par visapkārt notiekušajiem pasākumiem. Tur tiek ietverta gan kultūras joma, kas ir mūzika, teātris un citi pasākumi, gan arī zinātne, kursi un semināri. Un būtībā šajā vietnē var atrast pasākumus gan kartē, gan izmantojot filtru un, protams, arī iegādāties biļetes. Jāatzīmē, ka ir diezgan liels arī apmērķis, tas ir mēnesī vairāk kā 15 tūkstoši unikālo lietotāju. Un sadarbībā ar pasākumu tirgotājiem, Kurpes nodrošina arī pasākumu reklamēšanu, izplata informāciju savā mājaslapā un ļoti aktīvi arī sociālajos tīklos. Lūk, un vēl ir iespēja arī katru nedēļu saņemt nedēļas notikumu ceļvežus, ja uz to piesakās. Un vēl ko es varētu atzīmēt, ka ir diezgan daudz sadarbības partneru un arī pasākumu rīkotāji, kas šajā platformā piedalās. Un tieši šajā laikā, par ko meitenes stāsīs arī pēc tam, ļoti aktīvi tiek piedāvāti pasākumi tieši raidēs. Jā, tad ejam pie nākamā. Un tātad par visām iespējām. Visu iespēju mērķis ir atļaut tik katram jaunietim atrast sev atbilstošākās iespējas ļoti plašā aspektā un izmantot savu potenciālu. Tas piedāvā atrast gan darba un prakses iespējas dažādās jomās un jāatzīmē, ka nav nepieciešama darba pieredze. Tātad tiek piedāvāts iespējas gan jauniešiem, gan skolēniem, gan arī pieredzējušiem cilvēkiem. Piedāvā arī ļoti dažādas iespējas seminārus, kas notiek startautiski un lokāli projekti, tiek piedāvāti akcijas, kampaņas un konkursi. Jā, arī šī organizācija ir izveidota sadarbībā ar daudzām citām organizācijām, kā piemērus var minēt Zerovēs Latvija, jaunatnes starptautisko programmu aģentūru studiju Bambus, ļoti daudz arī fondi un pašvaldības organizācijas, kā arī uzņēmumi. Jā, tad un šobrīd viņi piedāvā pieteikties darbinieku datubāzē, norādot informāciju par sevi, un pēc tam uzņēmumi to redz un var izvēlēties savu darbiniekus. Uzņēmumiem arī piedāvā partnerību, sasniegt jauniešu auditoriju, ko reizēm nav tik viegli iespējams atrast uzņēmumiem, kā arī reklāmas iespējas. Pats uzņēmums visas iespējas piedāvā arī savu ideju piedāvājumu un arī rakstus par konkrētu uzņēmumu vai organizāciju. Viena no tādām zināmākajām aktivitātēm ir speed dating, kas ir viens pret viens saruna, 4 minūšu gara intervija, kas saved kopā jaunieti un uzņēmumu. Un, kad tas vēl varēja notikt klātienē, tad apvienoja vienu vietu 30 kompānijas un aptuveni 140 mērķtiecīgus jauniešus. Un rezultāti bija diezgan veiksmīgi un darbinieks atrada pat 75% no uzņēmumiem. Un tad vēl par trešo mazliet vairāk izstāstīšu par pavisam jaunu projektu, kas tāpēc šī gada marta vidū, saistībā ar visiem zināmo vīrusu. Un jā, tad šī iniciatīva bija viens no uzvarētājiem Hackforce Hackathonā, valsts atbalstītā pasākumā, kura mērķis bija atrast inovatīvus risinājumus COVID-19 krīzei. Un tad šī iniciatīva saņēma arī finansiālu atbalstu un piedāvā veikt pirmās nepieciešamības pirkumus, izvest pasaigā mājdzīvniekus, parunāties, arī atkritumu iznešanu ļoti daudz veidi, kā brīvprātīgie, kas izvēlas palīdzēt, var atbalstīt citus šajā laikā. Tā ir pašorganizēta grupa, kur izmantojot tehnoloģijas mobilo lietotni ar uzdevumiem, palīdz tiem, kuriem tas šobrīd ir visvairāk vajadzīgs. Ļoti aktīva ir šīs organizācijas Facebook lapa, kur iesaistās nevien brīvprātīgie, bet arī visi Latvijas iedzīvotāji ziņojot par to, kur ir nepieciešama palīdzība, kam un arī piesakoties. Būtībā piedāvā palīdzēt kādam, pieteikt palīdzību, ja tā ir nepieciešama, kā arī vēl klāt tam visiem atbalstu medicīnas darbiniekiem. Jā, un protams, jāatzīmē, ka šī visa kustība, kas notiek, tā ievēro drošību, veselību, distanci, higiēnu un arī bezkontakta opciju. Un tā tālāk meitenēm prezentāciju.
Jā, es tā taču tālāk, bet pirms es aizēju, tad tā bilde ar biezi iedienu, ko jūs redzējāt, bija no 8. māja, kad šie organizācija dalībnieki arī devās uz veco ļaužu domiem un dāvāja puķus, tā kā ļoti sirsnīgi, tad tiešām viņi darbojās visi. Pirms mēs ejam tālāk dziļāk pie visām iespējām, tad piemetināšu, ko pandēmija ir izdarījusi ar kurpes. Kā mēs zinām, visa klātiena ir aizliegta, tātad, kas notiek, mēs pārvietojamies uz online. Viņi strādā maksimāli uz reklāmām, dažādās vietās sadarbību kultūras ministriju, online pasākumu reklamēšanu, respektīvi pasākumu jau paliek. Vienkārši mēs arī sākam reklamēt tikai tos, viņi sāk reklamēt tikai tos online pasākumus. Tātad pielāgos ļoti ātri, strādā arī pie savas mākslas uzlabošanas, respektīvi par šo var tātad tagad domāt, par to, kā lai labāk, ērtāk, plašāk lietotājiem tas viss būtu. Un paliec mājās atkal ir kustība, kas arī izveidojusies kā iemesli, tādēļ, ka mēs redzam konceptu atšķirību par uzņēmuma problēmām un tad ir par tā kā sabiedrības problēmām. Un sabiedrības problēma ir tas, ka diezgan daudziem cilvēkiem, kad esi paši ir apgrūtināt dzīvi, ja viņiem ir Jā, slimība viņus vairāk apdraud, viņiem ir jāpaliek mājās, un lai palīdzētu viens otram, lai pasargātu savu sabiedrību, vai šī kustība ir izveidojusies, un tiešām brīnišķīgi, ka ieguva arī šo finansējumu. Un tad tālāk mēs ieiesim nedaudz dziļāk par visām iespējām tieši. Jā, tātad, kā jau Elija stāstīja, tas, ko viņi dara, lielākoties ir viss saistīts ar jauniešu izglītību, attīstību, darbu, iespēju, piedāvāšanu, izaugsmu galvenokārt. Kā jau tur bija rakstīts, tev ir visas iespējas, ļoti uzņēmīgi un darbīgi jaunieši paši pie šī ir strādājuši, lai citiem kļūtu vieglāk, lai citi varētu atrast to īsto lietu, ko viņiem darīt, tad viņi vēlas šādu platformu piedāvāt. Un sākotnēji tajā bija viss šeit minētais, kā mēs redzēsim, apmaiņas braucēm bez šobam nenotiek, pasākumi notiek citādākā formā, bet lēnām jau tas arī atgriež, tad ar to būs iespēja atkal to pieķerties klāt, un viņi palīdz arī meklēt, teiksim, viņi vajadzīs kāds finansējums, viņi paši māk meklēt finansējumu, tātad tur notiek konsultēties, un visas aktuālās jauniešu lietas, kādas viņam patiesībā ir, jebkurā dotajā brīdī, var meklēt visās iespējās. Un tālāk par to, jā, kā Covid ir izrīkojies un kā viņa to tiek galā? Jā, Covid visas iespējas ir skāris noteikti trīs lielos virzienos. Pirmkārt, tā pati organizācija zūd kopējā platformas aktualitāte uzņēmumiem šobrīd īsti vairs nav primāri nesto savu zīmolu vārdu, kā arī no otras puses uzņēmumiem zūd nepieciešamība pēc jauniem darbiniekiem. Līdz ar to tas, ko dara visas iespējas vadība, ir meklē jaunas risinājumus. Pirmkārt, tas ir pieteikums sociālās uzņēmējdarbības grantam. Otrkārt, tā ir sadarbības sākšana ar Erasmus Plus, domājot par to, kā visas iespējas varētu iznest arī uz ārvalstīm. Tika pieminēta Igaunija un arī citas valsts. Plus tas, ko visas iespējas komanda dara, ir mēģina visam jau šī brīža piedāvājumam pievienot klāt arī jautājumus, padomus un vispār aktualizēšanu krīzes menedžēšanas un brīvprātīgo organizēšanas tematikām. Kā arī mazliet lielāks darbiņš laikam IT profesionāļiem, bet šobrīd tiek taisīta mājaslapa, kas ir līdzvērtīga visām iespējām, un tiek veidots tas skeleta kods, kuru ir plāns tālāk pārdot tiem, kam ir interese strādāt ar kaut ko līdzīgu, bet citu auditoriju ietveros. Jā. Tas otrais ir produkts. Protams, ka Covid laikā darba vidē nav īsti nepieciešami jauni darbinieki, bet visām iespējām ir vēlme saglabāt šī jautājuma un darba vietu piedāvāšanas un meklēšanas jautājuma aktualitāte. Līdz ar to divi risinājumi, ko viņi dara, ir pirmkārt veido darbinieku datubāzi, kurā iespējams reģistrēties, norādot par sevi informāciju un pievienojot CV. Un uzreiz, kā ienāk kādas kompānijas nepieciešamība pēc jauniem darbiniekiem, tad visas iespējas šo kompānijas informāciju nodot šiem pieteiktiem cilvēkiem. Un otrs ir sinhronās video intervijas, kas sniedz iespēju
nebūt tajās intervijās klātienē, un tā vietā, lai tev priekšā būtu cilvēku resursu speciālists, tu ekrānā redzi konkrētus jautājumus, un tiešsaistes vidē atbildi šiem jautājumiem vienas minūtes laikā. Tādā veidā 5 minūšu laikā tiek noorganizēta intervija un ievākta informācija par šo darbu pretendentu. Pirmkārt, tas ietaupa gan ļoti daudz laika pašām kompānijām, gan arī cilvēkiem, kas meklē šo darbu. Un trešais ir izmaiņas tieši auditorijā, ņemot vērā, ka visām iespējām lielākā daļa no darbības ir informēšana jauniešiem par visām prakses un starpvalstu dažādiem piedāvājumiem un programmām. Bet, protams, ka tas viss šobrīd ļoti atkrīt, jo pirmkārt jauniešiem ir salīdzinoši lielāka noslodze studijās, otrkārt pastāv aizliegumi ceļot. Tāpēc tas, ko dara visas iespējas, ir koncentrējis tieši uz darba meklēšanas jautājumu. Un risinājumos skatoties, pirmkārt, tā ir šī speed dating pasākuma pārcelšana uz digitālo vidi. Tuvākais pasākums būs 27. maijā, kā mums atklāja. Un, lai gan kompāniju skaits, kas piedalās šobrīd ir divreiz mazāks no 20 uz 10 kompānijām, vēl joprojām tiek saglabātas gan draudzīgas attiecības ar kompānijām, lai veiksmīgi atsāktu darbību arī pēc Covid krīzes, gan arī saglabāts šis princips palīdzēt jauniešiem atrast darbus. Un otrais, kas tiek darīts, ir ieguldīšana Google AdWords reklāmās, kas nozīmē, ka meklējot Google meklētāju programmā informāciju par jaunām darba vietām, jaunieši tiks pārvirzīti uz visu iespēju platformu. Tas, ko Gustavs arī uzsvēra, ka viņi šobrīd cenšas nekoncentrēties uz mārketinga jautājumiem, jo platformā un bāzē ir diezgan daudz cilvēku, kas šobrīd ir aptuveni 250, un viņi apzinās, ka tās darba piedāvājuma iespējas nav tik lielas, tāpēc nav vajadzība īsti šobrīd piesaistīt vēl jaunus jauniešus, jo tā situācija var izveidoties tāda, ka nav ko piedāvāt. Un pats pēdējais, kas ir interesanti, ka dotajā mirklī ir ļoti nomainījusies auditorija, un skatoties to, kas lieto šo platformu, var pamanīt, ka ir daudz, daudz vairāk cilvēku, kas ir vecumposmā. Viņi paši cenšas saglabāt šo misiju, ka viņi ir jauniešu iespēju uzņēmums. Jā, Ieva? Tad noslēgumā ir vēl pāris tādu punktu, ko Gustavs, ar ko Gustavs mums padalījās. Kā mēs zinām, tas ļoti daudziem kolektīviem komandām, tas šobrīd ir izaicinājums, ka tu netiecies klātienē, tu pie kafijas nevar parunāties par to, kur tu brīvdienās biji. Tas, kas veido to garu un to sajūtu un to draudzīgumu, tas šobrīd ir ļoti problemātiski un viss ir, kā saka, tikai darbs un nekāda jautrība, un līdz ar to tas varbūt tas apgrūtina to savstarpējo sadarbību. Tāpat arī visu laiku būt online vidē, visu laiku pie datoru, mēs arī to visu izjūtam, tas ir diezgan nogurdinoši, un tas kaut kā tā morāli varbūt dažkārt daudz slīd, un tajā ir jāiegūt vairāk darbu tajā brīdī. Kas interesanti, ka viņiem ir cilvēka orķestra komandā, un tas, ko viņi dara, ir ļoti operatīvi, tas starp organizācijām migrē, ja vajag pieslēdzas kurpēm, ja vajag pārslēdzas visām iespējām, un tas ir citreiz, varbūt, vai prasa vairāku organizāciju tieši no vadības, tad es aprastu, kur kāds ko dara, kurā brīdī, un kādi ir tie tiešie pienākumi, kas ir interesanti, varbūt, darbiniekam, bet jā, visu laiku jādomā par to organizāciju, un kā mēs izdarām visu laikā, un deadline netiek nokavēti. Un tad pēdējā lieta, kas ir neviena no šīm, nevis pašiem uzņēmumiem, nevar kandidēt uz jebkādu dīkstāvis atbalstu, jo viņu darbības laiks un finansējuma modelis neatbilstam, un ar to viņiem ir visu laiku jāturpina strādāt un jādomā un jābūt fleksibliem un jāpielāgojas izmaiņām. Un jādomā, kā tad izdarīt lietas tā, lai dienas beigās mēs godīgi visiem samaksājam, tā kā līdz šim. Tad ar to notiek diezgan liela pielāgošanās, tieši prioritātēs, un jā, kā jau teica, būt reklāma šobrīd nav galvenā, tad mēs darbu, ko mēs varam izīt, tiem resursiem, kas mums ir, un saglabājam to savu komandu, tikpat forši un darot visu to, ko viņi dara. Tā kā jā, mēs sakam lielu paldies Gustavam un viņa pašajā komandā, ja kāds skatās, tad mēs dzirdam tikai labas lietas, lai jums sokās visi, kas redz mūs apmeklēt visi iespējas aiziet uz kurpēm un piesakieties ar brīvprātīgajiem, tā kā ir vēl iespējas.
un mēs dodam vārdu mūsu mīļā kursbiedrē Aleksandrai. Yes, cool. Ok. Tā. Ok. Nu, es ceru, ka visi man labi redz un dzird. Prieks būt šeit, mājās. Bet šodien pastāstīšu vairāk par Ģertrūdes ielas teātri un kā tad Ģertrūdes ielas teātris ir izdzīvojis cauri šai ārkārtas situācijai un kāds risinājums radis. Un uzreiz arī gribu teikt lielu paldies gan Maijai Pavlovai, gan Evai Škenderskai par sadarbību un par izpalīdzību. Tad nu lūk. Ok. Tad par Ģertrūdes ielas teātri, principā tas viss aizsākās par vēsturi nedaudz 2009. Gadā, kad tika meklētas telpas izrādēja Menerzahe, kura beigās noritēja Ģertrūdes ielā 101A, visiem labi zināmajās šī brīža Ģertrūdes ielas telpās. Un principā, jā, izrāde noritēja veiksmīgi, skatītāji bija interesēti. Un tas arī rosināja Māju ar Andreju tā kā piesaistīt vēl citus neatkarīgos māksliniekus, un tad tā arī tāpa Ģertrūdes ielas teātri. Kas šobrīd pavisam noteikti ir viens no spēcīgākajiem neatkarīgajiem teātriem Latvijā, principā tā misija noteikti rosināt pārmaiņas kopējā teātra sistēmā, un tā kā misijā var atrast tāds atspaigs vārdus kā pieredze kāds, kas izaicina, iepazīstina nezināmo, liek skatītāji viskāp no komforta zonas, jaunrade, robežu šķēršošana, jauni impulsi, idejas, mākslinieki iedrošināšana un tā tālāk. Un ja mēs paskatāmies uz Ģertrūdes ielas teātri pirms visas ārkārtas situācijas, jeb kad zāle bija zaļāka, jo 2019. Gadā Ģips svinēja savu 10 gadu jubileju, un līdz ar to tas, līdz kam teatrs šajos 10 gados bija nonācis, ir nonācis. Ir principā iestudējumi, kas ir teatrs dejas un mūzikas apvienojums. Teatrs piedāvā skatītājiem 4 līdz 6 jaunie studējumus sezonā, un kopumā tie ir ap 100 izrādēm sezonā, kur principā ir gan dažādi gan pašas izrādes, gan arī pasākumi un projekti, ko producē un palīdz tiem tapt. Nu lūk, un tad par auditoriju 18.–19. Gadā teātra sezonā, respektīvi iepriekšējā sezonā, Ģertrūdes ielas teātris kopumā pulcēja vairāk kā 7000 skatītāju. Un vispopulārākā izrāde noteikti ir Taņas dzimšanas diena, kuras vienmēr visas biļetes tika izpārdotas. Nu lūk, un tad, ja mēs paskatāmies, kas tad ir mainījies un kas par šie divi mēneši kopš esam tā kā pašizolācijā, kā tad Ģertrūdes ielas teātris ar to ir cīnījies. Nu, pavisam noteikti jāsaka, ka teātris norēģēja diezgan ātri, jo jau divas nedēļas pēc karantīnas izzinošanas valstī notika ģenerāla mēģinājums Taņas dzimšanas dienai web, kas bija 31. Martā, kur kopumā pieslēdās 60 skatītāji, vai precīzāk jāsaka 60 ierīces, 60 datori vai telefoni. Un tad arī vēl pavisam jauna lieta, kas pagājušajā nedēļā notika pirmizrāde, kur kopā ar nodibinājumu iniciatīvu tātad Ģertrūdes ielas teātris palīdzēja tātad realizēt rādīšanu, zemes rādīšanu tiešsaistē. Un ja mēs paskatāmies uz to atsaucību, kopumā tāpat līdz principā tie 7133 skatītāji, tas ir līdz martam, kas principā, nu, savā ziņā labi, plus ir tajā, ka ir sasniegts tas pagājušā gada rezultāts skatītāju ziņā. Tad
tālāk arī tā kā ir minēti tieši pieslēgumi, nevis skatītāji. Un nu skaidrs, ka visbiežāk no caur vienu ierīci pieslēdzās vairāk nekā viens skatītājs, kas ir tā kā vai ģimene, vai vien mājokļu iemītnieki. Tā kā jā, un spēļņu dzimšanas dienu kopumā sešām izrādēm tie 239 pieslēgumi, kas tā kā 40 pieslēgumi vidēju izrādi. Un tad tādu zemēci ir ap 300 pieslēgumiem. Nu, lūk. Un tad, ja mēs varbūt arī nedaudz vairāk paskatāmies, kā tad ir pamainījušies tie skaitļi, tad par martu, principā, var secināt, ka īsti nekas tik ļoti nav mainījies, jo, nu, tā kā marta pirmā puse arī bija normālā ritējumā, tad, ja mēs skatāmies uz aprīli, izrāžu skaits, tā kā, krietni saruka, un tad arī, nu, tā kā, jā, tie it kā tie pieslēgumi, principā katru pieslēgumu droši vien vajadzētu reizināt vismaz ar divi, lai mēs iegūtu skatītāju skaitu, bet tomēr, tā kā, nu, krietni mazāks pieprasījums. Un tad kopumā, kas tad, kā tad tas notika un kā tad notika pāriešana no Taņas dzīvajā uz Taņu tiešsaitē? Nu, jāsaka uzreiz tas, ka Taņas dzimšanas diena kopumā ir ļoti šai situācijai labvēlīga izrāde, jo viņa ir ļoti specifiska un principā ļoti lielā mērā saziņā ar skatītāju balstīta. Un līdz ar to, tā kā, tas deva tādu labvēlīgu augstu, tā kā šeit šo izrādu arī pārnest uz Zoom platformu. Protams, ir arī savi plusi un mīnusi. Viens pavisam liels pluss ir tas, ka skatītāji noteikti ir atvērtāki, jo šajā izrādē, tā kā, aktieri rosina skatītājs dalīties ar saviem iespaidiem, ar stāstiem. Un tajā brīdī, kad tu sēdi telpā ar 80 citiem svešiem cilvēkiem pie galda, tā ir tāda pamatīga izkāpšana no komforta zonas, tā kā runāt, sāk dalīties un tamlīdzīgi. Tu pretī, ka tu esi mājās savā komforta zonā pie datora, tā kā ir daudz ērtāk un daudz vieglāk. Un tā kā līdz ar to skatītāji ir daudz drosmīgāki. Vēl viens puss, ko arī gan Maija, gan Eva min, ir tas, ka ir šis čatiņš Zoomā, ko lielākā daļa no mazošiem ir Zoomu jau īsti zina, kā savus piekstas, kur tātad skatītāji var izpaustās savus domas. Līdz ar to tu tā kā vari redzēt, ko skatītājs domā, kāda ir iespaidi, iespējams dabūt kaut kādu feedbacku. Tad arī tas, ka var uzskatām redzēt skatītāju aktivitāti, varbūt kurš ir tas brīdis, kad skatītājs izslēdz to kameru vai aiziet prom, vai kurš joks varbūt nostrādā vai kurš ne tik ļoti, kas tālākā darbībā var tā kā, nu, principā arī veikt attiecīgu uzlabojumus. Un vēl viens nozīgs plus ir tas, ka ir sasniegti bezsasniedzamie, jeb respektīvi Eva arī minēja par to, ka pie ārzem latvieši, kuri nekad tā kā parastos apstākļos nebūtu atnākuši un nebūtu tikuši uz Taņu. Šobrīd viņiem ir iespēja pievienoties un tā kā kopā ar visiem latviešiem baudīt tā kā to, baudīt to izrādi. Bet ja paskatāmies uz mīnusiem, nu viens ir tas, ka kaut gan daļa teksta tika izņemta, izrāde tāpat ir garāka. Tas visvairāk saistās ar to, ka, nu, onlainā divi cilvēki vienlaikus nevar runāt, līdz ar to, tā kā tu nokauties, kamēr iepriekšējais pabeidz savu runu un tikai tad var teikt savu sakāmo, un tad ir grūti noturēt uzmanību, jo, nu, pirmkārt, tas, ka jā, izrāde ir garāka, otrais tas, ka, nu, ja tu aizēvi teātri, tu izslēdzi telefonu un tā kā visi tev ir tikai skatu un tad to arī, tā kā, visa tā uzmanība ir uz to, kur tu pretī šeit, arī šobrīd noteikti tiem, kuri ir pieslēgušies, ir dators, un tad tā kā visur paralēli notiek visu mājas dzīve, visi, tur nezinu, ģimenes locekļi, dzīvnieki un viss tā tālāk, līdz ar to ir daudz grūtāk skatītājiem noturēt to uzmanību, un tas ir arī izaicinājums māksliniekiem,
tā kā noturēt skatītāju uzmanību, un tas arī prasa daudz vairāk enerģijas no mākslinieku puses. Un tāpat arī, man liekas, mēs visi esam izbaudījuši, kad nu, tomēr tā sēdēšana pie tā ekrāna prasa vairāk enerģijas nekā sākumā liktos. Nu, un tad tas pēdējais ir tas, ka nu, skatītājs vienkārši nav pieradis šādā veidā baudīt kultūru. Tas ir kaut kas jauns, skatīties izrādi caur ekrānu, nevis klātienē. Un šis ir kaut kas tāds, ko arī pats producents Maija Paulo, viņa izteicās, ka nu, ja tev ir, ja tu var aiziet uz muzeju un skatīties uz gleznu, vai arī tu vari skatīties viņa datorā caur ekrānu, kaut kā reproducēt. Nu, tas nekad nebūs viens un tas pats, un ir īpaši uz visu jauno vienmēr, tā kā cilvēki nedaudz nobijušies, apjukuši un nav pieraduši. Nu, lūk. Ja tā tīri vairāk organizatoriskā kā gaisotnē, kas tad ir pamainījies, principā šobrīd ir tā, ka algas ir samazinātas darbiniekiem, taču darba apjoms principā ir tāds pats, jo neviens projekts nav nekas apstājies, viss norit pilnā sparā, turklāt nepārtraukti jābūt tā kā update'am par to, kas notiek, jo tā kā tie visi noteikumi likumi mainās katru dienu, nepārtraukti saziņa ar kultūras ministriju. Protams, vienīgais, kas ir pamainījies, jā, ka tev vakaros nav tās izrādes, kur tev jāiet un jābūt ir klāt katru vakaru. Līdz ar to tā darba organizēšana ir elastīgāka, bet, nu, principā, darba apjoms nav tāda samazinājies. Kā plusu, meitenes mīna to, ka viņām mazais ģērbsociāls teātas kolektīvs 6,5 cilvēki. Līdz ar to, tas kā arī kolēģi iepriekš minēja, ka, nu, tā kā ir grūtāk ar to Zoomu kaut ko vispār nonākt pie kaut kādas secinājuma slēdziena rezultāta. Līdz ar to, ka viņiem ir tāds mazs kolektīvs, viņiem ir daudz vieglāk novienoties. Un tad tas pēdējais punkts, tā nedaudz ar smaidu sejā par to, ka, nu, ģērbsociāls teātris noteikti šim te nebija gatavs, kā neviens no mums. Taču savā ziņā teātris ir pieradis pie šādas te neziņas stāvokļi, jo tu vienmēr, tā kā, tev vienmēr ir šaubas, vai mēs dabūsim naudiņu projektam, vai mūs atbalstīs, vai mums sanāks izvirzīt šo projektu un tamlīdzīgi. Tā kā varētu teikt, ka šī ir tāda teātrikdiena, tāpēc tas tā kā, problēma risināšanas muskulis savā ziņā ir labi uztrenēts. Nu, lūk. Tad tas skats uz nākotni, principā, tad, kad jautāju, nu, kas tad ir tas, kas būs tālāk, ko mēs varam sagaidīt no jums un tamlīdzīgi. Principā viss ir procesā, darbūt cilvēks teātris darbojās un viss notiek, viss būs. Principā šobrīd tas galvenais fokus izrādes veidošanā ir iespēja radīt izrādi, kas būtu rādāma gan dzīvajā, gan tiešsaistē. Un veidot tādu materiālu, kas būtu iespējams abos variantos. Tā principā šobrīd pirmā prioritāte. Un tad tas nākamais, kas arī šobrīd ir tāds visai liels jautājums zīmes, ir tas, ko darīt tālāk tādā ziņā, ka nu, šobrīd pirmkārt tie visi ierobežojumi mīkstinās, vai tad attiecīgi ir jautājums, vai skatītājs tam ir gatavs nākt uz telpu, kur arī ok, varbūt ir tie visi 2 metri un viss ir ievērots. Bet tomēr savā ziņā riskēt, un vai pat mākslinieks ir tam gatavs, jo arī uztaisīt izrādi, kur mākslinieks starpā ir 2 metri, tas ir diezgan liels izaicinājums. Un tad līdz ar to, tā kā, vai tomēr jāfokusēties vairāk uz to radīšanu online, vai tomēr uz to klātienu, tad nu, tā kā šobrīd, principā, dažos jau tajā cietu tā kā abiem veidiem. Bet viena ļoti svarīga lieta, ko arī pats Maija minēja par to, ka nu, šobrīd ir tas laiks, kad noteikti teātrī vajag meklēt ceļu pie skatītāju, vajag uzrunāt skatītāju, palīdzēt viņam norientēties, palīdzēt ieraudzīt, varbūt nomierināt, atrast mieru, ka tu neesi viens pats, jo nu, māksla taču vienmēr mūs baro, dziedē, palīdz,
varbūt nomierina un tamlīdzīgi. Tā kā, nu, šajā laikā noteikti ir ļoti svarīgi tā kā, turpināt tiešām meklēt to ceļu pie skatītāju un meklēt tos veidus, kā tas skatītājs atnieks. Nu jā, kaut kā šitā. Paldies! Un tad tālāk došu vārdu savām kolēģiem, Nansijai, Anetei un Artai. Tā, labdien visiem! Tā, stulītām uztaisīšu šādi. Tā. Tātad sveiki vēlreiz visiem. Mans vārds ir Nansija un ar mani šodien kopā ir Anete un Arta. Un mēs jums šodien pastāstīsim par COVID-19 ietekmi uz dizaina veikala M50 darbību. Tātad par dizaina veikalu M50 pirms COVID-19. Tātad dizaina veikala M50 dibināja 2012. Gadā divas līdzīpašnieces, tajā laikā arī valdes locekos un vienīgās darbinieces, tā ir Elīna Berklava un dizainere Kristīna Plaude. Gan jāpiemin šeit ir arī tas, ka Elīna šobrīd ir vienīgā īpašniece. Un tātad vispār, kāpēc M50, kas tas ir par nosaukumu? Tieši tāpēc, ka arī pirmais veikals atradās Miera ielā 50, kur sākotnēji telpas vēl viņa dalīja ar zīmolu Juta. Tātad laikam ejot uzņēmums paplašinājās, tika pieņemti vēl darbinieki pārdevējas. 2015. Gadā pievienojās arī noliktava ar noliktavas pārzini. Tajā laikā arī pievienojas Cēsu biznesu inkubatoram, kurš kā radošai industrijai deva pirmo iespēju izveidot internetu veikalu ar toreizējo valsts atbalstu. Tomēr varbūt tas nebija tik veiksmīgi, jo platformas, kuras darbojas šis internetu veikals, bija gan sarežģīta, tāpēc šis internetu veikals nebija tik aktīvs, kāds tas ir šodien. 2016. Gadā dizaina veikals izaugsmas rezultātā pārvācās uz citām telpām, kas ir tagadējā M50 arī lokācija, Miera iela 17, kur strauji auga gan veikala kvadratūra, gan dizaineru skaits, ar kuriem sadarbojas, gan arī paša zīmola M50 apģērbi, piedāvātais klāsts un auga arī līdz ar to darbinieku skaits. Jau 2018. Gadā M50 sasniedz jaunus apgriezienus, bija palielinājušies ienākumi līdz ar pārnākšanu tuvāk centram, tas ir Brīvības ielai, kura ir daudz aktīvāks cilvēku pastaigas posms un nekā Miera ielas otrā puse. Līdz ar to tika piepildīts savs sapnis par paplašināšanos un tika atvērts vēl viens dizaina veikals ar kafēnīcu, kurš atrodas tieši blaku šī brīža M50 veikalam Miera ielā 17, bet tomēr tas vairāk fokusējas uz Latvijas dizaina interjera preču tirgošanu. Un runājot atpakaļ par internetu veikalu, tikai apmēram pirms pusgada M50 intensīvāk sāka atsākt domāt par pašu internetu veikalu, gan reāli strādāt pie internetu veikalu attīstības. Un arī tika iegādāta kasas sistēma un noliktavas uzskaitas programma, kas savā starpā ir savienota. Tātad misija, M50 misija, citējot veikala īpašniece Elīnu Berklavu, ir daļot pasauli un priecēt dāmas. Dizaina veikala filozofija ir tāda, ka pirmkārt tiek pārdots tas, kas pašām patīk, un otrkārt, ka viņi ciena un godā katru klientu. Klients vienmēr tiek sagaidīts ne tikai ar smaidu, bet arī viņam tiek piedāvāta palīdzības sniegšana gan stila konsultācijas ziņā, gan arī pie vajadzības veikala fejas, tā viņa dēvē savus pārdevējus, vienmēr ir foršas sarunu partneres. Runājot par veikala fejām, var šeit arī pieminēt to, ka M50 piedāvātā darba slodze ir stundu maiņas. Tātad sortiments, kas tiek piedāvāts dizaina veikalā M50, tātad dizaina veikals piedāvā plašu preču klāstu, kuru veido dažādi autori, mākslinieki, ar kuriem viņi sadarbojas, kā piemēram aksesuāri, vīriešu, sieviešu, bērnu apģērbi, dāvanas, zero waste nodaļa un
runājot tātad par tempu, kādā M50 piedāvā jaunu, mums varētu teikt, ka tas ir reizi nedēļā, citreiz divas reizes nedēļā ienāk kaut kas jauns. Temps ir arī atkarīgs no dažādiem faktoriem, kā piemēram bilžu uzņemšanas, apstrādes, apraksta izveidošana dažādās valodās, saziņas ar noliktam un tam līdzīgi. Bet, protams, ir autori, kas pievienojas paši ar savām bildēm, kas uzreiz tempu pātrina. Bet tomēr reiz nedēļā tiek atgādināts klientiem par to, par esošo jau preci, kuras rezultātā cilvēki no jauna ievēro to un pērk. Tātad izmantotie mārketinga instrumenti, kā tad viņi sasniedz šos te klientus. Protams, tas viss notiek digitālajā vidē, tas ir caur Facebook M50 veikalu, kā arī Instagram kontu. Vēl viņi klientiem izsūta e-pastus par jaunumiem, ja viņus to ir pieteikušies. Vēl M50 piedāvā klientkartes, kas dod 8% atlaidi uz vietas veikalā. Tātad sadarbība ar dizaineriem un māksliniekiem, tā ir dizaina veikala M50 specifika, kā jau iepriekš minēju, daudz un dažādu preču no dažādiem autoriem, ar kuriem viņi sadarbojas. Viens, protams, ir sadarbība ar šiem autoriem un vienošanās par to, ka viņi ir arī M50 veikalā. Otra lieta ir tā, ka it kā, ka tā ir M50 priekšrocība, jo arī tad viņiem ir plašāks produktu klāsts. Tas nav tikai M50 zīmola veikals, bet ir vēl daudz dažādi mākslinieki, kuri paši par sevi ir iecienīti un populāri, kas arī palīdz popularizēt un celt veikala reitingu, jo arī šie autori savos informatīvajos kanālos, lapās, Instagramos visur liek šo te informāciju, ka viņi ir pieejami arī M50 veikalā. Vēl var pieminēt arī to, ka nereti mākslinieki nāk paši ar saviem piedāvājumiem, piemēram, no sērijas Klau, man šeit savā veikalā diezgan švaki iet ar šo produktu, re, kur ņemiet bildes, ieliecēt savā veikalā, došu vēl 20% iepazīšanās atlaidi. Un tad notiek atkal šis te cikls, ka tiek ielikt šīs bildes un izsūtīt jaunumu un tā tālāk līdz jau atkal jaunai precei. Un šeit var arī pieminēt, ka dizaina veikals sadarbojas ar tādiem Latvijā atpazīstamiem un iemīļotiem zīmoliem, kā piemēram Cemme, Jelgava 94, Lelu, Matilda Knitwear, Plaudē Apparel, Ozoliņš Pottery, dizaineru apvienība Butterman, māksliniekiem, kā piemēram Kristu Miltiņu, Ieva Jurjāna, Zana Porieti un citiem vēl daudziem māksliniekiem. Šie bija tikai daži. Pastāstīsim, kāda ir situācija veikalēm 55 COVID-19 pandēmijas sākšanās. Tātad pēc ārkārtas stāvokļa izsludināšanas no 13. marta darba apjoms tieši veikalā uz vietas Mierielā 17 samazinājās līdz nulē, jo dizaina veikals slēdza uz pirmajām divām nedēļām, kamēr situācija valstī nebija vēl īsti skaidra un ierobežojumi bija ļoti strikti. Veikala īpašniece izlēma, ka ir vajadzīga šī te pauze. Aptuveni 1. aprīlī tika lemts par to, vai un kā vispār atsākt darbību, un kad jau valstī situācija nedaudz uzlabojās, bija skaidrāk zināms, kā šādā laikā droši vispār būtu iespējams strādāt, tad 14. aprīlī M50 atsāka savu darbību, tomēr ar samazinātu slodzi trīs dienas nedēļā pa trīs stundām. Tas ir trešdien, ceturtdien, piekdien no 12. dienā līdz 3. dienām. Vēlāk aprīļa vidū saslimstības gadījumi drastiski negāja uz augšu, tādēļ veikals bija atvērts katru darba dienu jau par stundiņu ilgāk, tātad līdz 4. Un šobrīd, sākot no 13. māja, veikals M50 ir atvērts katru darba dienu no 12. dienā līdz 6. vakarā, kā arī no 12. dienā līdz 4. dienā sestdienās. Darbiniekiem samazinājies darba apjoms, līdz ar to arī darba samaksa. Pirms šī visa veikala darba laiks bija no 11. dienā līdz 7. vakarā un sestdienās no 11. dienā līdz 5. vakarā. Un tātad šobrīd, kā jau minēju, šis stundu skaits ir ļoti sarucis. Ārkārtas stāvoklis valstī veiksmīgā kārtā ir sakritis ar salīdzinoši labiem laika apstākļiem, tāpēc veikalam iespēja robežās nemitīgi tiek turētas vaļā durvis līdz ar to. Cilvēks, tas garām gājais, jūtas, aicināts un gaidīts, un kopumā šķiet drošāk, kad šīs telpas tiek vēdinātas un rezultātā viss gaiss nesastāvās. Tāpat, protams, arī pieejami visi dezinfekcijas līdzekļi uz vietas veikalām.
radošo darbību. Uzņēmums mēģināja rast dažādus papildus iespējas darbiniekiem, lai viņiem paliek kaut vai savādāks, taču tomēr darbs, un lai viņus visus paliktu veikala kolektīvā un visi varētu kopā izturēt šo laiku. Šobrīd uzņēmumam ir iespēja gan pārkārtot iekštelpas, gan strādāt pie saviem tēkrakla dizainiem, gan arī brīdī, kad jau bija drošāk divi tās attikties, veikala darbinieks taisīja fotosesijas e-veikalam un sociālajiem mēdījiem, par ko arī bija iespēja gūt papildus samaksu. Pirms valstī tika pieņemts ārkārtas stāvoklis un slēgts robežas, tika saņemts arī audumu pievedums, no kura pēcāk uzņēmums drosmīgi izlēma veidot krāsainus apģērbus jaunajai pavasara un vasaras kolekcijai. Tika lemts, kādu apģērbu izstrādi turpināt un kuru pagaidām pārtraukt. Pieņemsim, graznākās kleitas, kas izlaidumiem vairāk domātas, tās viņi pašlaik neražo, jo smalkas iziešanas sabiedrībā šobrīd, kā jau visi zinām, nav tik aktuāls. Bet ikdienas un mājas apģērbus, ērtas mājas kleitas, tunikas, kroptopus un svārkus to turpinā šūt un veidot. Šajā laikā radušās arī jaunas sadarbības. Visbūtiskākā ir sadarbība ar Printful. Tagad dizaina veikalam ir iespējams vienkāršāk, pārskatāmāk veikt apdrukas pasūtījumus attālināti. Un uzreiz, kad M50 izvēlās konkrētu dizainu, daudzumu un izmērus, Printful jau ķerās pie ražošanas. Šobrīd, protams, pasūtījuma izpildes termiņš ir pagarinājies, gluži kā itin visur, bet tā nav problēma, jo klienti ir saprotoši, pretīm nākoši, jo visus ir skāras šīs te pasaulē notiekošais, un klienti jau pasūtot rēķins, ka izpildes laiks nebūs tik ašs kā līdz šim. Kopumā veikals gatavojas siltajai sezonai, cer uz labāko un domā pozitīvi, turpina savu radošo izpausmi. Par darbu ar klientiem. Daudzi klienti grib iepirkties, komunicēt ar pārdevēju, tā kā pārvietošanās ir ierobežota, arī aptaustīt un piemērīt preces nav vēlams. Klientu skaits ir ļoti samazinājies un veikala apmeklējums ir krities par 90%. Ja pirms COVID-19 ārkārtas stāvokļa veikalā ienāca ap 150 cilvēku dienā, tad tagad tie ir vien 10, varbūt 15 cilvēki dienā un tas tādā labākā gadījumā. Visbiežāk veiklā ienāk uzticamākie, lojālākie klienti, var just, ka tie ir nākuši speciāli, apzināti un gribētami atbalstīt veikalu un par to tieši M50 ļoti priecājās. Nav mainījušies pirkumi, tikai krities pirkšanas apjoms, jo cilvēki tomēr izvēlas pirkt tādas primārās lietas, nevis daudz un dažādas dizaina preces. M50 veikala mentalitāte, šis te pats fiziskais veikals uz vietas vienmēr ir bijis ļoti svarīgs. Kaut gan pastāv e-veikals, klienti pauž, ka tomēr vienmēr gribēs atnākt, satikties dzīvē, iepirkties veikalā un parunāties ar kādu jauko pārdevēju. Runājot par darbību digitālajā vidē, komanda aktīvāk sākus darboties šajā e-veikalā, kas jau bijis izveidots pirms tam, kā Nancy minēja, kā arī COVID-19 situācijas sakarā M50 ir sākuši likt ne tikai vienkāršus informatīvus postus, bet gan arī produktus ar cenu Instagram un Facebook platformās. Bet šī uzreiz bija jūtama paaugstināta klientu aktivitāte, cēlās šis te pirkumu skaits, kā arī pasūtot pieejama bezmaksas bezkontakta piegāde caur Omnivu, un šo te opciju klienti arī tagad ļoti labprāt izmanto. Runājot par būtiskākajām problēmām un grūtībām, ar ko uzņēmums ir saskāries COVID-19 laikā, kā pirmkārt būtu jāmin tas, ka ir absolūti apgrūtināta darba ikdiena, sakarā ar to, ka klientu plūsma ir samazinājusies, kā jau Anata iepriekš minēja, un tas savukārt tiešā veidā ietekmē ienākumus, kā arī ārkārtas stāvokļa pirmajās nedēļās veikals bija slēgts, un par to laika posmu nebija pilnīgi nekādu ieņēmumu. Līdz ar to nebija iecerētās un paredzētās naudas plūsmas, un uzreiz bija jāsaprot, kā optimizēt un samazināt savus izdevumus. Piemēram, jāmin kā piemērs ūdens no automāta, kur pieejams gan karstais, gan augstais, gan gāzētais ūdens, tas maksā 35 eiro mēnesī, un uzņēmums uz laiku izlēma no šādas ekstras atteikties. Vēl jāpiemin tas, ka visām darbiniecēm mainījās ikdiena tīri komforta un pieredumu ziņā, tomēr šīs darbinieces saprata, ka šajā laikā būtiskāk ir izdzīvot un varbūt pieciest kādu ierastā komforta neesamību,
bet darīt visu, lai uzņēmums varētu turpināt strādāt. Un ka pēdējais, protams, ir jāmin arī psiholoģiski emocionālās grūtības, kas saistītas gan ar bailēm par savu un par savu tuvāko veselību, gan ar lielo neziņu par to, kas tad īsti notiks tālāk valstī un vispār pasaulē. Runājot par to, kādas pasākumas uzņēmums M50 ir veicis, lai spētu sekmīgi turpināt savu darbību, šajā laikā pirmkārt uz laiku ir atbrīvota noliktavas darbiniece, jo viņai nebija darba, ko darīt, ņemot vērā to, ka nebija jaunu preču, kas ienāk noliktavā, kuras vajadzētu reģistrēt, sacenot un tam līdzīgi. Pēc tam arī divu pārdevēju amata vietas kļuva nevajadzīgas, jo dramatiski saīsinājās darba laiks, kā jau Anests pieminēja iepriekš, kā arī uzņēmums aicināja darbiniekus doties ikgadējā atvaļinājumā un izmaksāja iepriekš neizmaksātos un neizņemtos atvaļinājumus. Kā arī tika aizslēgts otrs veikals un kafēnīca, lai nebūtu tik lieli īres izdevumi un uzņēmums sarūmējās daudz mazākās telpās. Kā arī tika samazināts darbinieku darba apjoms, kas, protams, tika darīts uz vienošanās pamata un arī tika caurskatīts piedāvājums veikalā un veikals atteicās no sadarbībām, kas pēc inventūras un apgrozījuma datiem ir bijušas neauglīgas vai mazauglīgas un atteicās no tiem autoriem, kas nav bijuši populāri un kuru prece nav aktīvi intensīvi bijusi pirkta. M50 vienojās par preču atgriešanu un summu, ko autoriem samaksāt par līdz šim pārdoto, veica norēķinus, atgriezu preci un pārtrauca sadarbību. Iemesls šim lēmumam bija arī tāds, ka no divām veikalu telpām uzņēmums samazinājās uz vienu, jo abus veikalus, abas īres un darba laikus nebija īsti iespējams šobrīd nosekt, jo klientu plūsma bija pārāk niecīga, lai ieņēmumi attaisnotu tos izdevumus, kas ir. Un, lai gan dažiem darbiniekiem darba apjoms tika samazināts, jāņem vērā tas, ka darba apjoms palielinājās tiem darbiniekiem, kas saistīta ar e-veikalu un sociālajiem tīkliem, jo palielinoties internetu veikala klāstam, visām precēm bija nepieciešama apraksti. Un vēl jāpiemin, ka tām darbiniecēm, kas vienlaikus apvienoja darbu pie kases ar inventūru, arī palielināja šis darba apjoms. Ja skatāmies uz uzņēmumu finansiālo situāciju, tad jāsaka, ka šobrīd ieņēmumi sastāda 1/4 daļu no iecerētās finanšu plānā esošās ieņēmumu summas, savukārt plānotie, bet negūtie ienākumi jau šobrīd sastāda 10 000 eiro. M50 īpašniece Elīna gan cer, ka vasarā apgrozījums kaut nedaudz augs, bet tā kā daļu veikala ienākumu sastāda tirdziņi, pasākumi gan Kalnciemielas modes tirgus, gan brīvdabas gada tirgus, gan pozitīvus tirdziņš, šādi ienākumi, kas saistīti ar pasākumiem, visi ir atcelti. Līdz ar to pastāv iespēja, ka M50 negūtie ienākumi varētu būt vasaras mēnešos no 10 000 līdz 15 000 eiro mēnesī. Runājot par pieteikšanos valsts vai pašvaldību atbalsta programmām, M50 nav pieteicies atbalsta programmām, jo sākotnē neatbilda kritērijiem. Bija neliels nodokļu parāds un apgrozījums par martu vēl nebija krities, bija labi ietirgojumi un marta sākums bija diezgan veiksmīgs. Pēc tam jau krīzes situācijā, kad atbalsts būtu nepieciešams, uzņēmums nāca pie atziņas, ka pieteikties pabalstam būtu sarežģītāk un laikietilpīgāk. Tas radīja daudz papildu darba gan pašai vadītājai, gan grāmatvedēja, nekā tas būtu, ja tas tiktu sekts no iekšējo resursu radīšanas un izmantošanas. Un tēriņus, kas radās, bija iespējams sekt no privātajiem ietaupījumiem un īpašniec izvēlējās šo iespēju, cerībā, ka vēlāk šo privāto aizdevumu būs iespējams atgriezt, jo uzņēmumu nekādu iekrājumu nebija, sakarā ar to, ka nesen tieši tika veikti visi iepirkumi. Kā arī uzņēmums saņēma piedāvājumu par maksas atvieglojumu no AKLA un LAIPA ierobežotās darbības un mazā cilvēku skaita dēļ,
Respektīvi, ja veikalā ir mazs cilvēku skaits un ir saīsināts darba laiks, un mūzika vairs neskan, piemēram, 8 stundas, bet gan 4 stundas dienā, tad abas šīs organizācijas atvieglo šos izdevumus par licenci publiskas mūzikas atskaņošanai. Un M50 uzsver, ka tas ir ļoti jauks žests no viņa puses. Kā arī ēkas saimnieks saprotoši nāca uzņēmumam pretī, piedāvājot 50% atlaidi telpīrei, kas arī ļoti palīdzēja uzņēmumam turpināt darboties. Runājot par nākotnes prognozēm, ja tiks pieņemti stingrāki ierobežojumi, M50 plāno vēl aktīvāk strādāt internetu veikalā, piedāvā dažādas akcijas un ir padomā arī sava mārketinga stratēģija, kas ļaut uzņēmumam kļūt pamanāmākam caur blogiem, cross-marketingiem un piesaistot arī influencerus. Tomēr M50 cer, ka vasaras periodā tiks atvieglotas iespējas cilvēkiem pārvietoties un pulcēties. Tas pozitīvi ietekmētu arī veikala darbību, varētu pagarināt darba laiku un pulcēt, un cilvēki veikalu apmeklētu vairāk. Iespējams, viņiem vajadzētu dāvanas, jo būtu atļauts iet ciemos pie draugiem. Un noslēgumā mēs vēlamies pateikt lielu paldies Elīnai Berklavai par to, ka viņa padalījās ar mums par to, kā viņas uzņēmums tiek galā šajā sarežģītajā situācijā. Un gluži kā Elīna, arī mēs cenšamies raudzīties uz situāciju, cik vien pozitīvi varam, kā arī gaidām, kad visi būs veseli un varēsim sanākt kopā tāpat kā iepriekš. Un nākamā grupiņa, kas uzstāsies, būs Laura, Selīna un Andra. Paldies! Jā, tātad sveicināti šai jaukajā maija dienā. Tūlīt es nošērošu mūsu ekrānu. Tā, tātad es ar savu grupiņu, savām kolēģiem Andru un Selīnu, mēs sazinājāmies ar tādu citādāku organizāciju, kas bārs, uzņēmums, kas ir bārs un ar tādiem pasākuma elementiem savā darbībā. Tātad kopumā par uzņēmumu, principā tas, ko mums atklāja šī bāra pārstāvi, bija tas, kad no sākuma vispār radās ideja par šo darītavu, un tātad 2016. Gadā atsākās šis darbs darītavā, veidojot, tātad radot jaunas alus un sidru receptes. Taču 2018. Gadā radās šī ideja par bāru, kas būtu kā tāda satikšanās un pasākuma vieta savējiem, savām paziņām, draugiem, radiem un apkaimes iedzīvotājiem. Vēlos minēt to, ka mēs sarunā ar pārstāvjiem viņiem apsolījām šo konfidencialitāti un līdz ar to mēs šī bāru nosaukumu atstāsim noslēpumā. Tātad par pasākumiem pārsvarā bārā tiek tika rīkoti pirms pandēmijas dažādi komediju Latvijas stand-upi, tika veidoti arī šī prāta spēļu vakari. Šie pasākumi bija pārsvarā bez maksas, taču bija arī maksas pasākumi, kas bija degustāciju vakari, kuros tika aicināts šis pasākuma vadītājs, un tad līdz ar to šajā gadījumā šis patēriņš palielinājās tieši bāra gadījumā. Taču pandēmijas laikā, diemžēl, šie pasākumi visi bija jāceļ. Pēdējais pasākums norisinājās 5. Martā, īsi pirms ārkārtas stāvokļa paziņošanas. Ministru kabineta noteikumiem darbība turpinās nodrošinot šo 2 metru distanci. Un nākamais pasākums, kas ir plānots, ir 2. Jūnijā, kas arī tā norisināsies ievērojot šos ministru kabineta noteikumus. Turpinājumā par uzņēmumu progresu, tātad, kā jau iepriekš minēju, bārs sākotnēji bija kā tāda savējo satikšanās vieta, taču drīz vien ieguva diezgan lielu tādu atsaucību no apkaimes iedzīvotājiem, bārs atrodas Rīgā. Un 4 gadu laikā ir arī mainīts bāra produkcijas dizains un logotips, kur, diemžēl, mēs anonimitātes nolūkos nevaram atklāt.
Taču šobrīd pandēmijas laikā bāru pārstāvi atklāja, ka ir situācija ļoti sarežģīta. Viņi ir ļoti ātri reaģējuši uz šo situāciju, izveidojot interneta veikalu dažu dienu laikā pēc ārkārtas stāvokļa paziņošanas. Līdz ar to ir iespējams iegādāties viņu piedāvāto produkciju un pasūtīt uz mājām. Taču tik un tā viņi atzīst, ka šī pirktspēja krītas. Un tātad īsumā par uzņēmumu organizatorisko struktūru. Tātad pirms pandēmijas bija šie trīs valdes locekļi, kas ir galvenie pārstāvi, tad divi algotu darbinieki, kas darbojas bārā, un pasākuma dienās tika arī nolikti palīgi pēc vajadzības. Pandēmijas laikā šis pamatsastāvs ir saklabājies, taču šobrīd, protams, nav vajadzības pēc palīgiem, līdz ar to tie netiek nolikti. Un par atbalsta formām pārstāvi atzīst, ka jā, viņi varētu pieteikt savu kandidatūru šiem dīkstāvs pabalstiem, taču viņi apgalvo, ka viņi vēl pagaidām nevar sūdzēties par šo pieprasījumu, un viņiem ir izdevīgāk tomēr atcelt šos pasākumus, taču turpināt pārdot savu produkciju un piegādāt šo produkciju uz mājām vai arī piedāvāt to saviem apmeklētājiem ņemt līdzi uz mājām. Jā, un kas tad ir šī produkcija, ko viņi piedāvā? Tā ir dažādi savu, citu vietēju un arī ārzemju alus darīta brūvējumi. Uzkodās viņi piedāvā karstmaizes un riekstiņus, piedāvā mājīgu satikšanās vietu, kā arī vietu, kur notika kultūras pasākumiem. Tagad neierastos laikos ir svarīgi nepalikt bezkrietna un drosmīga alus, tāpēc bārs ir pārvērties par tādu kā pudeļveikalu, kas darbojas arī tiešsaistē. Viņi veids piegādes ne tikai Rīgā, bet arī citviet Latvijā, un ja labi sarunā, visticamāk, ka varētu tiešām pa visu Latviju nogārāt savu produkciju. Diemžēl pasākums šobrīd gan nenotiek. Runājot par mārketingu, normālajos apstākļos viņi ļoti aktīvi izmantoja sociālos tīklus, dažādas sadarbības ar pasākumu organizētājiem, rīko akcijas un galvenais, kas piesaista apmeklētājus, ir bāra atmosfēra, ko šobrīd var izmantot un izrādīt tikai sociālajos tīklos. Un tieši šobrīd viņi to arī cenšas darīt, viņi cenšas saglabāt savu saiti ar apmeklētājiem caur sociālajiem tīkliem, daudz aktīvāk veido video, kas iepazīstina ar viņu produkciju, mēģina cilvēkus ieviest drošības sajūtu, informējot par visiem ieviestajiem un viņu ievērotajiem drošības pasākumiem. Ir izveidot savu mājaslapa, kas līdz šim viņiem nemaz nebija, ar kuru viņi pārdod savu produkciju. Produkciju gan viņi nepārdod tikai caur savu mājaslapu, bet arī caur citiem internetu veikaliem. Jā, tātad es pastāstīšu mazliet par patērētājiem. Tie galvenokārt ir vietējās apkaimes iedzīvotāji, bāra darbinieku un īpašnieku draugi un paziņas. Un nereti arī tūristi, taču mērķiecīgi definēt mērķauditoriju uzņēmumam īsti nav bijusi. Un runājot tātad par šī brīža situāciju, iepriekšējā parikdienas situācija, domāju, tie apmētāji galvenokārt ir tātad vietējie, kas no bāra sākumiem ir izrādījuši interesi atbalstīt un apmeklēt bāru, baudot vietēju mairažotāju izcelsmes alu un sidru, kā arī tā ir vieta, kur kvalitīvi pavadīt laiku kopā ar domubiedriem un citiem bāru apmeklētājiem. Un arī tā, protams, ir iespēja apmeklēt dažādu veidu pasākumus. Uzņēmuma apmeklētības ziņā ir manāmā sezonalitāte, proti tieši vasara un atvaļinājuma laiks ir klusāks periods. Kā arī pēc visiem lielajiem svētkiem apmeklētājs skaits nav liels, un to arī ietekmē tieši šī bāra lokācija. Un runājot par pandēmijas laiku, apmeklētājs skaits ir samazinājies, bet tie pircēji, kas ir, tie ir apmeklētāji tie paši, kas ir ikdienas situācijā. Protams, izņemot tūristus. Kā jau iepriekš tika minēts, tika izveidot arī mājaslapu, to izvēlās izmantot cilvēki, kuriem nav šīs iespējas paņemt produkcijas vietas. Kā arī cilvēki biežāk izvēlas, tomēr, izmantot līdzņemšanas opciju,
nekā uzturēties bārā uz vietas. Un tādā ziņā viņi ir ļoti piesardzīgi. Un tad mazliet par atsauksmēm, spriežot pēc apmeklētāju atstātās atgriezeniskās saites, kas ir pausta dažādās internetu platformās, varam tātad apskatīt sekojošās atsauksmes. Pirmā tātad ir bāra interiers un dizains, kas ir nozīmīga vērtība tieši tāpēc, ka tādā veidā apstiprinās bāra īpašnieks sākotnējā vēlme par mājīgas vidas radīšanu. Otrkārt, tā ir iecienīta vieta tieši kraft, jeb amatālus iecienītājiem, jo piedāvājums ir plašs un katrs apmeklētājs var atrast tev tīkamo. Kā arī piedāvājuma saturs ir pietiekami kvalitīvs, un tas bieži vien var kļūt arī par apmeklētāju populārāko sarunu tematu. Atsauksmēs arī tiek rādīts, ka ir labs un atsaucīgs personāls, tā ir draudzīgiem dzīvniekiem draudzīga vieta, un tas arī ir turistu ieteikts bārs. Un šeit arī varētu pieminēt to, ka internetā atrodamās atsauksmes par alu un arī par bāru darbību pārsvarā atstāja tieši turisti, kuri iesaka apmeklēt šo bāru. Un tieši šis bārs ir novērtēts ar 5 zvaigznēm gan vietnē TripAdvisor, gan Facebookā. Un uzrunājot bāru regulāros apmeklētājus, atsauksmes liecina par bāru pievilcīgo atmosfēru, draudzīgo personālu, kurš vienmēr ir gatavs pastāstīt, paskaidrot padziļinātāk par bāru un tā vēsturi, un, protams, arī pašu galveno par alu. Uzrunātāji apmeklētāji norāda par plusu šim bāram var uzskatīt tieši regulāro pasākumu norisi, kas ir liela daļa no bāra apmeklēšanas pieredzes tieši šajā gadījumā. Kā arī runājot par situāciju pēdējo 2 mēnešu laikā, apmeklētāji to vērtē pozitīvi, kā ir iespēja bāra produkciju baudīt arī mājās. Nedaudz apskatījām arī līdzīgos uzņēmumus, jeb lielākos konkurentus šim uzņēmumam, un tad var secināt, ka pa lielam viss ir ļoti līdzīgā situācijā, un viņu risinājumi, kā tikt šim laikam pāri, nav diži atšķirīgi. Tiem, kam nebija mājaslapa, tagad ir. Viņi cenšas veikt piegādes uz mājām, cenšas pārdot produkcijas ar internetu veikaliem, cenšas bāru turēt atvērtu kaut vai tik daudz, lai būtu vieta, kur uzpildīt alu vai vienkārši, lai parunātos ar bārmeni ar 2 metru distanci. Tā kā tā, tas nav mums arī viss. Aleks, Matīs, tagad vārds jums. Paldies, Salīna, paldies, kolēģi. Tagad mēs pārņemam tālāko stafeti. Un. Jā. Tā. Tātad, sveiciens visiem. Tad šīs dienas atvērtajā lekcijā es, Aleks, manis kursbēdus un kolēģis. Matīs. Jā. Runāsim par pilnu servisu pasākumu aģentūras noveru darbību COVID laikā. Tad uzņēmums organizē plašu spektru pasākumus, cienot tik vienā klienta vēlmes un vajadzības, lai sasniegtu vislabāko, izdevīgāko un mūsdienīgāko risinājumu. Apvienojot klientu vīziju ar uzņēmumu idejām, pieredzi un atbildību, radot kvalitatīvus notikumus un izcils risinājumus. Uzņēmuma vīzija ir sniegt izcils kvalitātes pilna servisu pasākumu organizēšanas pakalpojumus no sākotnējās vīzijas, līdz notikums ir izdevies. Runājot par darbības virzieniem uzņēmumā, no event management tiek likts uzsvars uz korporatīvajiem pasākumiem, kā arī uz privātajiem pasākumiem. Tik arī jautāts par to, vai kaut kādi nākotnē ir plānots arī organizēt publiskos jeb masu pasākumus, uz ko uzņēmumā projektu vadītāji atbildēja, ka ir ideja, bet šobrīd tas nebūtu, līdz šim tas nav bijis pats aktuālākais, jo, kā zinat, lielie publiskie pasākumi mēdz būt veiksmīgi jau ar pirmo reizi, un ir tādi, kuri sāka pelnīt tikai pēc 2-3 reizēm, respektīvi gadiem. Ņemot arī, kaut arī uzņēmumam ir pietiekams kapitāls, toties uzņēmums vairāk pozicionējās uz
uz korporatīviem pasākumiem. Bet ideja nav likta malā, viņa joprojām ir, un cerams, ka drīzumā tas arī notiks. Tas, ko jūs redzat arī uz ekrāna, tad darbības virzieni ir korporatīvās balvas, ko minēja konferences un semināri, dažādi produktu prezentācijas un degustācijas, sporta spēles, apbalvošanas ceremonijas, privātie pasākumi, arī koncerti, radošo ideju ģenerēšana un arī promo personāls. Runājot par uzņēmuma struktūru, tātad ir divi projektu vadītāji, kas arī ir šī uzņēmuma īpašnieki. Tad tālāk ir sekretārs, kas veic visu nepieciešamo līdz līguma parakstīšanai ar konkrētu klientu. Tad ir viens tehniskais darbinieks, kas strādā tieši pasākuma norises vietā. Tie pienākumi ir dažādi scenogrāfija izvietošana, tāpat tās arī rekvizīta sagāda, nu visādas tādas tehniskas lietas, kas ir nepieciešams pasākumam. Tad ir pasākuma asistenti, tas ir apkalpojušais personāls no uzņēmuma puses, kas tiek piesaistīts uz konkrēto pasākumu. Tālāk ir apkalpojušais personāls no ēdināšanas firmas puses, kas nodrošina visu apkalpošanu, un tad ir, protams, tehniskās firmas, bez kura neviens pasākums nevar iztikt. Tā ir skaņa, gaismas skatuvē, scenogrāfijā, pirotehnikā un vēl citas firmas, kas atbilst konkrētā pasākuma konceptam. Papildus, protams, arī ir svarīgi minēt komandu, jo komanda ir pats svarīgākais, un vēl joprojām sabiedrībā ir tāds, kā saka, tā ideja, ka jā, pasākumi ir forši, tos ir viegli uztaisīt, nākšu tagad aģentūrā strādāt, un viss notiksies. Tas viss tā skaistā vīzija ir, bet viņa ir līdz brīdam, kad tiešām ir jārisina lietas, kad tiešām ir jāiegūt smags darbs, un šajā brīdī es nerunāju par smagu darbu kā fizisku darbu, bet tieši emocionāli un garīgi. Un tajā brīdī vienkārši ir cilvēki, kuriem vienkārši tā vēlme nevis pārtrūks, bet vienkārši tā vīzija par pasākumu vienkārši zūģo, tāpēc, ka pats tas ir tik grūts darbs, tas nebūs priekš manis. Un tāpēc dotajā brīdī arī uzņēmums nesteidzās ar paplašināšanos, jo ir bijuši arī šādi gadījumi. Un tādēļ ir, kā arī uzņēmuma pārstāve arī teica, ka labāk dažreiz ir paņemt jaunu cilvēku, kuram nav pieredze tieši pasākumu nozarē, kuru var apmācīt pēc uzņēmuma nepieciešamības, pēc standartiem, kurš var iznākt beigās par ļoti labu projektu vadītāju. Un tālāk runājot par tieši par šīs dienas un šī brīža aktuālāko tēmu, COVID-19, stulbi skan, tas notika ātri un sāpīgi ikvienam. Tā ir tā realitāte, jo tajā ceturtdienā, kad 12. martā, kad izziņoja šo te ārkārtas stāvokli, nākamajā dienā uzņēmumam bija pasākums respektīvi vienam klientam, un tieši tas moments, kad valdība izziņoja, sākās haoss. Tiešām sākās haoss, jo neviens nezināja, kas, kā, ko darīt. Protams, tika bija nemitīga komunikācija ar klientu, ko tagad daram, kas un ko. Tas viss turpinājās, jo uzņēmumam bija klientam jānodrošina ļoti daudz promotu cilvēku, tehnisko asistentu konkrētajā pasākumā. Un tas notika tā, vienkārši visu nakti bija nepārtraukta komunikācija līdz brīdim, kad, nu, saprat, viss nebūs, lai arī šis nav pasākums kā tāds, jebkurā gadījumā tur ir masas, tur ir cilvēki, un tas ir jāceļ, un tas tā arī notikās tālākās nedēļas. Tā intensitāte komunikācija ar klientu samazinājās, vienkārši visi pasākumi tika vai nu pārcelti, vai nu atcelti. Protams, ir vēl divi klienti uzņēmumam,
kuri plāno savu darbību vēl augustā, bet nu, tas ir vēl viss tā lielam ir miglā pīts un pīts. Un tad tālāk, otrajā mēnesī, ko uzņēmums darīja? Uzņēmums tā palielam atjaunoja savu datu bāzi, izgāja sakārtoja visu papīrus, kas jebkurā uzņēmumā kaut kādā rašā strādājot, tas tā var būt, ka nav laika līdz galam visas lietas salpa plauktiņiem, tas ir tas ko uzņēmums aizpildīja, respektīvi aprīļa mēnesi, un ir pienācis trešais mēnesis, kas ir maijs, un tagad ir tas jautājums, jā, jo uzņēmums tiešām vārdus tiešākajai nozīmē ir dīkstāvē. Protams, uzņēmums papildus arī uzlabo savu mājaslapu, kaut kādas citas lietas, kas varētu būt, kas nodinies varētu būt, bet noteikti būs nepieciešams tajā brīdī, kad atkal kultūras nozara atkal atsāks savu darbību. Un jā, un tad tas jautājums ir tāds, tagad ir vienkārši eksistēšana. Paldies Dievam, ka uzņēmums saņem dīkstāvs pabalstu. Uzņēmumu arī ir iekrājumi, uz ko arī uzņēmuma projektu vadītāji minēja, ka tas ir ļoti svarīgi, tas tiešām ir ļoti svarīgi, un tas nav tīri ne tikai uzņēmumam, bet tas arī cilvēkiem, jebkuram, kad uzkrājumi ir nepieciešami, kas ir ļoti svarīgi, un tagad viņiem ir tā, ka, protams, uztraukumam ir pamata, jo nav nejausmas, cik ilgi tas ieilgs, bet vismaz tā nauda, pamat kapitālā ir nauda, un līdz ar ko vēl var pagaidām dzīvot, bet nu, tajā vakal nākamais tās sāks ar to, kad cilvēks stāv uz vietas un tā plēlam, nu, ir grūti kaut ko radīt, kaut kādas jaunas idejas ģenerēt, ja īsti nezini, kad to varēs darīt. Protams, ir arī uzņēmumi, ir aģentūras konkurenti, kuri ir atraduši šo te vietu online platformā. Bet arī ar to online platformu un saturu tur ir jāatrod īstā niša, īstā vieta. Jo nu, tas ir diezgan grūti un online internets, lai arī cik labs viņš nebūtu jebkurai komunikācijai, ātrai saziņai, tas neatstās vienā brīdī reāli tiešo kontaktu skatītājiem ar mākslinieku vai pirmsim, korporatīvajās pasākumos šo te sajūtu. Un jā, tas arī ir viss par tiešo nodarbinātību. Tālāk došu vārdu Matīsam. Jā, tad tālāk mazliet pasāstīšu par viņa marketing stratēģijām, kāds viņas tieši ir. Bet tālāk to nākamais laiks jau slēdz. Jā, par marketing stratēģijām, tad no event management, no tieši no marketing skatu punktu, viņi sev pārsvarē reklamē tieši ar tas ir Facebook, Instagrams. Tas ir reklāmas bezmaksas kanālos, bet kā mums sniedz informāciju viena no uzņēmuma vadītājām, ka tā galvenā marketing stratēģija, kad viņi to norāda kā kvalitību, komunikāciju un sadarbošanās ar klientiem un sadarbības partneriem. Tad viņi uzskata, ka šī darba kvalitāte un produktu pakalpojumu kvalitāte vārpru viņu nes tālāk pasaulē, kā teiksim, samaksātas reklāmas. Un uzņēmums tam jau tieko dibinās, tad viņš ir nācis jau pašā sākumā ar kaut kādiem saviem klientiem. Un tad galvenā stratēģija vienkārši ir bijušos klientus noturēt. Un tad laika gaitā caur šiem bezmaksas kanāliem, bezmaksas kanālos izvietotajām reklāmām un jau esošo klientu un sadarbības partneru rekomendācijām piesaistīt tieši jaunus klientus. Tad šī ir visā viņa marketinga stratēģija, kas viņiem darbojās pirms ārkārtas situācijas laika, un viņi arī to cer turpināt tieši arī pēc ārkārtas situācijas laika. Daudz jau būtu pārslēgt jau nākamo slaidu, kas mums būtībā ir tāds noslēgums slaids par refleksijām, ka tad intervijā, ko mēs uzinājām no vienas, nu uzinājām dažas refleksijas tieši no event management, no viņas puses saistībā ar šo ārkārtas situāciju, Tad kā mums stāstīja, tad pēc viņa uzskatiem, pēc visas šīs krīzes situācijas noturēs un izdzīvos tieši spēcīgākie uzņēmumi,
izmaiņas apkārtējā situācijā rada daudz jaunas iespējas, lai paplašinātu darbu savu darbības jomu. Un tad tiks paplašinātas, ir iespējas arī vairāk tieši paplašināt iespējas izaugsmēji. Un iespējas tieši izaugsmi ziņā ir priekš uzņēmumiem atklāt kaut ko jaunu, jau šajā esošajā situācijā. Un šajā kontekstā tad mums arī pieminēja dažas citas pasākuma aģentūras, kuras mēģina šo situāciju izmantot pēc iespējas kaut kā vērtīgāk, un kuras jau tagad piedāvā dažādas jaunas iespējas ar online pakalpojumiem. Un tad tiek radīti jauni produkti un jaunas iespējas, kuras ir iespējams realizēt uzņēmumu darbībā. Un tad pašā noslēgumā, kā mums stāstīja pašreizējā situācija, iemācis to, ka jāspēj sevi nodrošināt kresitācijai, ir tad vajadzība domāt vairāk soļus uz priekšu, lai būtu zināms, ka šajā brīdī, kad uznāks kāds negaidīts šķērslis, lai pirmām kārtām būtu ar ko izdzīvot un lai būtu nodrošinājums un lai nebūtu parādi. Un tad esot gatavībā šajām negaidītajām situācijām, šo negaidīto situācijas sekas, lai gan neizpaliek, tomēr tās paliek mazāk apdraudošas. Tad tie bija tie galvas secinājumi no viņa puses. Un tad tālāk, Aleks, ja tev arī vairs nav ko pieminēt, nodosim tad tālāk stafeti mūsu kolēģei Elīzei, kur stāstīs par ziedojumu vākšanas tiešraides kampaņu Dodas devējiem atdodas. Elīze, lūdzu. Sveiki visiem, es tūlīt uzlikšu prezentāciju. Tā, es ceru, ka būs labi redzams. Jā, mans uzdevums ir jums izstāstīt par manu un kolēģu ļoti ātrā ekspresa tempā radīt iniciatīvu labdarības ziedojumu kampaņu Dodas devējiem atdodas. Un, lai emocionāli jūs uzrunātu, es sākšu stāstu ar pavisam īsu video mūsu iniciatīvas manifestu. Jā, lūk, tāds bija neliels ieskats, bet par pašu ideju stāstīšu vēlāk, sākšu tomēr ar problēmu. Mums visiem labi zināmais vīruss ir apturējis pasauli, un cietušas ir vairākas nozares, teju visas, un, protams, ka daudz tiek runāts par mediķiem, par apkalpojošo personālu un citiem, kas šobrīd riskē ar savu dzīvību, lai palīdzētu pārējiem. Man un kolēģu vēlme bija šajā visā, pievērsties savējiem kultūras darbiniekiem un kultūras nozarei vispārīgi. Nepastāvīgi ienākumu dēļ daudz ir palikuši bez ienākumiem un ir spiesti meklēt darba iespējas citās nozarēs, iespējams pat tajās, kurās viņiem neinteresē vai nesaista. Un tajā pašā laikā, lai cik ironiski tas nebūtu, bet kultūra šobrīd tās plašajā kontekstā tiek patērēta ārkārtīgi daudz televīzija, filmas, grāmatas, video klipi. Un pat tā kultūra, ko mēs parasti baudām uz vietas klātienē, tiek pārnesta virtuālajā vidē. Mēs skatāmies izrādes, koncertus, izstādes onlainā. Un ļoti liela daļa no satura ir pieejama šobrīd bez maksas. Jā, un ir skaidrs, ka šī kultūra mums ir nepieciešama, jo cik gan ilgi mēs varētu nosēdēt skatoties četrās sienās, mēs citamāk jūkt prātā. Un cik labi, ka mums tā ir. Lūk, un tad sapratām, ka kultūras darbiniekiem šobrīd ir arī nepieciešams sabiedrības atbalsts. Īpaši ņemot vērā faktu, ka ļoti bieži citās labdarības akcijās mūziķi, mākslinieki ir tie, kas sniedz savu pienesumu, lai emocionāli uzrunātu citus. Un šis ir tas laiks, kad mums ir jāpalīdz arī savējiem. Lūk, un tad pie kāda risinājuma mēs nonācām. Vienā pirmdienas rītā, nedēļu pirms šīs kampaņas sākuma, uz darbu atnāca man priekšniece, un viņa teica vārdus, ko viņa man saka bieži. Viņa teica, Elīze, mums ir jauns projekts.
Es parasti par to ļoti priecājos, bet tomēr šajā visā situācijā tas bija kaut kas pavisam cits, kaut kas lielāks un sarežģītāks. Un tajā pašā dienā mēs satikāmies ar visu dombiedu grupu, par ko es vēlāk pastāstīšu. Un, jā, un nolēmām atrast veidu, kā mēs šajā visā situācijā varam atbalstīt kultūru šajā laikā. Un ko tad mēs darījām? Mēs tātad nedēļas laikā ar lielu spītību un ticību tam, ka mēs to gribam panākt, izveidojām tiešraidu ziedojumu raidījumu sadarbībā ar Ziedot LV. Un tas notika 8 dienu garumā vakaros no 18. Līdz 21. Un studijā pie Jāņa Skuteļa viesojās ļoti dažādi kultūras nozaru pārstāvi, sākot ar multimāksliniekiem, režisori, aktieri, dziedātāji, dažādu organizāciju vadītāji, kopā 75 viesi 24 stundās. Un tas process, kas notika, tātad viņi stāstīja par to, kā aizved savu ikdienu šobrīd, kas ir mainījies viņu dzīvē, ko patērē no kultūras, dalījās arī ar ieteikumiem un sniedz arī kādu priekšnesumu vai piedalījās kādā izklēdējošā aktivitātē. Mūsu galvenā doma un uzstādījums bija šo visu saturu veidot vieglā un iedvesmojošā formā, jo skaidrs, ka gaisā valda nomācoša gaisotne par šo visu domājot, jā. Bet, nu, protams, ka mērķis bija vākt ziedojumus paralēli šim procesam saistībā sadarbībā ar Ziedot LV, kurā tika izveidota anketa un kultūras nozares pārstāvjiem ļoti plašā aspektā arī grīma māksliniekiem un gaismotājiem un citiem bija iespēja tātad atzīmēt projektus, kuri ir atcelti šīs situācijas dēļ un pieteikties uz atbalstu. Protams, vēl blakus šim visam, klāt šim visam, mums bija svarīgi vienkārši aktualizēt šo jautājumu, ka kultūra šobrīd mums ir ārkārtīgi nepieciešama. Jā, un tad tālāk, jā, man lūdzu izstāstīt arī par komandu, kas šo visu veidoja. Mēs neesam uzņēmums, mēs sevi saucām par dombiedru grupu, jo, lai gan esam strādājuši kopā arī šādā vai līdzīgā sastāvā citos projektos, jā, nu, īsti nekā citādākā dombiedru grupa mēs nevarējām saukties. Un tad, kas bija šīs komandas pamats sastāvā? Idejas autora, radošā direktora un brīnišķīgā priekšniece Una, režisors Māris Lagzdiņš, kas arī strādā filmstudijā Fon Films, raidījuma vadītājs Jānis Skutelis piekrita mums sadarboties, un viņš arī ļoti aktīvi iesaistījās paša satura veidošanā. Man bija tas gods būt šī projekta izpildu producentei un sadarboties kopā ar producenti Agati, viesu koordinatori Amandu, un arī, kur pildīja ļoti daudz producēšanas pienākumus. Un, jā, mums izdevās arī veiksmīgi sadarbība ar sociālo tīklu eksperti Dignu, kura ir arī studējusi, starp citu, šo pašu programmu Kultūras akadēmijā. Bet jāatzīmē, ka šis ir tikai tāds starta kapitāls, kodols, bet mums bija ļoti vēl daudz cilvēku, kas mums atbalstīja, palīdzēja un iedvesmoja šo visu darīt. Lūk, bet tas laikam lielākais uzsvers, ko es gribu ar šo prezentāciju stāstīt, ir izaicinājumi. Jo, jā, tie mēs saskārāmies nepārtraukti jau no šīs idejas izdomāšanas brīža līdz pat šim brīdim, jo nekas vēl līdz galam nemaz nav beidzies. Lūk, un tad pirmais, ko es gribētu stāstīt, ir naudas novirzīšana. Mums bija laba griba, mums bija ideja, ka mēs šo gribam darīt, bet mēs neviens neesam kompetenti ar šo naudu rīkoties, ne šo naudu iegūt, ne arī tālāk novirzīt. Un mums bija vesels process, kas sākās ar to, ka mēs sazvanījām kultūras ministriju un pašu arī ministru, kuri mūs atbalstīja un teica, ka šī ir laba ideja, taču viņi mūs virzīja uz kultūra kapitāla fondu. Taču tur viss notiek diezgan lēni un mēs sapratām, ka šāda veida sadarbība mums neder. Jo mēs negribam šo visu atlikt uz vēlāku laiku. Situācija var mainīties vai arī kāds cits to var darīt mūsu vietā. Tāpēc mēs spītīgi mēģinājām meklēt vēl veidus visas nedēļas garumā. Tātad atrast, kurš šo naudu var tātad, savākt un pēc tam arī sadalīt. Un tad tieši dienu pirms tiešraides
Mums izdevās sadarbība ar Rūta Dimantu, kura bija ļoti priecīga par šo un arī gatava tālāk šo naudu gan savā, gan arī pēc tam ar anketas palīdzību sadalīt. Un jā, tad tālāk mums bija straumēšanas platforma, jo tiešraidē vajag kaut kur tikt raidītai. Un jā, un tad mēs arī uzzinājām ļoti daudz straumēšanas platformas Latvijā, gaidījām atbildes, mēģinājām runāt un organizēt, un arī tikai pēdējā dienā mums bija skaidrs, ka šī platforma būs LSM, un tad šī tiešraidē bija redzama replay platformā visas dienas, un arī šobrīd tur tiks novietoti raidījumi ieraksti. Vēl kāds liels izaicinājums mums bija budžets, kura mums nebija. Ideja mums bija, bet nu, tieši nekādas finansiāla līdzekļu šim nebija. Un līdz ar to sanāca ļoti daudz ko sarunāt. Un tas arī bija izaicinoši. Un šeit jāsaka paldies visiem, kas mums atbalstīja. Sanāca arī sadarbība beigās ar sponsoriem. Un gan tehniku, gan cilvēku resursus. Ļoti daudz cilvēku nāca pie mums un darīja lietas neko negaidot par to pretī. Jo viņi saprata, ka šis ir svarīgi. Un viņi grib būt daļa no tiem, kas domā un runā par kultūru šobrīd. Jā, un tad vēl arī drošības aspekts. Tas bija laikam pirmais solis. Es zvanīju uz veselības ministriju, uz tālruni, lai konsultētos par to, kāda drošības pasākuma šajā visā mums ir jāievēro. Un tad mēs ļoti stingri pieturējāmies pie visa, lai tas ne tikai būtu ievērots, bet arī lai, nu, lai izskatītos viss profesionāli vairāk varbūt nekā ir nepieciešams. Gan maskas, gan dezinfekcijas līdzekļu veidlapas un viss pārējais un ļoti ierobežot cilvēku skaits. To mēs visu godprātīgi ievērojam. Jā, nu laiks, protams, kā arī viens no lielākajiem izaicinājumiem. Jā, mums arī Rūta Dimanta teica, ka mēs bijām ļoti drosmīgi, ka parasti nu, šādas kampaņas jau tik ātri netaisa. Un, jā, tas nozīmē, ka mēs strādājām ļoti daudz stundas diennaktī, lai visu pagūtu. Un tam līdzīgi vēl kāds būtisks aspekts. Mums īsti nebija pieredzes šajā visā. Tieši neviens nekad īsti nebija organizējis tiešraidi, un līdz ar to mums ļoti daudz ko nācās darīt no nulles. Un es tajā visā personīgi saskatu arī plusu, tādēļ, ka mēs ļoti daudz ko iemācījāmies, darot visu no nekā. Un es kā jaunākais vispār dalībnieks šajā visā vienkārši ar lielām izplustām acīm un atvērtām ausīm uzsūcu visu informāciju. Un es vēl neesmu noteikti sapratusi, cik daudz es esmu uzzinājis šajā visā laikā. Lūk, un jā, un tad kaut kā ar tos pašu spītību un ticību un ļoti lielu arī atbalstu mēs šo kampaņu izdzīvojām un mums ir brīnišķīgs saturs un brīnišķīgi arī viesi, kas pie mums viesojās. Jā, un tad tik, cik tika savākts, ja tie ir 7696 eiro, tā varbūt nav milzīga nauda, bet tā ir nauda, ko mēs šajā brīdī varējām iegūt, un ziedošana platforma vēl joprojām ir atvērta. Mēs arī turpinām veidot video saturu un skatīsimies, kā mēs šo visu varbūt vēl varēsim attīstīt. Jā, tātad tāds bija mans stāsts par šo kampaņu. Paldies jums! Dots devējam atdodas! Brīnišķīgo noslēgumu un par to, kā uzņēmums vai grupa vai kopiena vai komanda, kas nevis beidz savu pastāvēšanu COVID-19 laikā, bet tieši sāk savu pastāvēšanu. Un šeit šodienas tiešraides atbalstītāji arī ir bijuši iesaistīti dos devējam atdodas kampaņā. Un šeit sveiciens Mārtiņas Virks, kas ir bijis iesaistīts arī tavā
tavā, jeb jūsu projektā kopīgi. Paldies visiem jums, mīļie mani, kultūras socioloģija menedžments, apakšprogrammas komanda. Man liekas, brīnišķīgi stāsti, brīnišķīgas ilustrācijas, kaut kas pa vidu starp dokumentēšanu, gadījumu studijām pētnieciski, līdzdalības pētījumu. Manuprāt, ļoti labi ilustrēja nu, šo daudzveidīgo ainu, gan to, kādi vispār uzņēmuma organizācijas ir kultūras un radošo industriju jomā. Ja, protams, ka daži mums varētu jautāt, vai bārs ir kultūras un radošo industriju joma, vai kāda cita darbības nu, šis uzņēmums. Diskusija par to, kādas organizācijas ietilps vai neietilps kultūras un radošo industriju sektorā, joprojām ir atvērta, bet mēs redzam, ka kultūras jomā nodarbinātie radošie cilvēki ir saistīti ar ļoti, ļoti dažādiem uzņēmumiem, ar ļoti, ļoti dažādām aktivitātēm, kas caurvī visu sabiedrību kā asinsrite, kas nozīmē, ka kultūras un radošā sektora atbalsts nav viena tautsaimniecības sektora atbalsts, tas ir visas sabiedrības dzīves kvalitātes, varbūt labūtības atbalsts, un mēs šodien savā nodarbībā arī vēlējāmies parādīt, ka ar savām domām, ar savu sirdi, ar savām pētnieciskajām aktivitātēm esam kultūras jomā iesaistīti un ne tikai tādā veidā, ka mēs esam jau devuši un šobrīd dodam šai nozarei darba spēku darbiniekus, bet ar to, ka mēs arī ar kā jau es teicu, ar savām prasmēm, ar savu darbu cenšamies visiem spēkiem atbalstīt nozari ar tām prasmēm, kādas mēs nu, mācamies un pielietojam arī pētniecībā. Paldies visiem vēlreiz mūsu kopīgajai komandai. Un tā tad ir arī sava didaktika nodarbībā, tā tad tas, ko jūs redzējāt, ko var par situāciju pateikt ar cipariem, ko var par situāciju pastāstīt ar konkrētiem reāliem gadījumiem un cilvēku dzīves stāstiem, tātad, kas ir kvalitatīvā pētniecība. Paldies, ka bijāt visi šodien klāt mūsu atklātajā nodarbībā un priecāsimies būt kopā ne tikai šajā distancētajā laikā, bet ar nepacietību gaidām, kad klātbūtne, klātesamība, tiešā pieredze atgriezīsies mūsu sabiedrība, atgriezīsies Latvijā, un mēs varēsim kultūru baudīt visā tajā tās spožumā. Digitalizācija ir laba arī kultūras pieredzes forma, bet ļoti pietrūkst klātbūtnes. Paldies visiem, kas bija šajā atvērtajā nodarbībā. Piedalāties arī un esat klāt Kultūras akadēmijas 30 gadus svinībās piekdien un, protams, zināt māksla rītdien mūsu citu programmu, apakšprogrammu studējošo pētījumi. Uz tikšanos!